alternatīvas pieļauju, ka būs tādā un šitādā. Labdien, visi klātesošie! Latvijas tirdzniecības, rūpniecības un kameras vārdā vēlos teikt paldies par to, ka esat ieradušies uz semināru par investīciju piesaisti. Šodienas programma mums ir salīdzinoši īsa 2 stundu garumā. Sāksim ar pirmo runātāju, došu vārdu ekspertam Rudolfam Kresiem, kas ir investīciju direktors risku kapitālu fondā ZGI Capital. Lūdzu, Rudolf. Labdien! Paldies par ierašanos. Sāksim prezentāciju. Pavisam, šeit ir šīs dienas prezentācijas saturs. Būtībā es iepazīstināšu ar to, kas ir riska kapitāls, kas ir mums kā riska kapitālistiem svarīgie kritēriji izvērtējot uzņēmumus, kas ir tās sadarbības formas, kā atšķirās mezanīna aizdevums no investīcijas pamatkapitālā. Būtībā praktisks seminārs ar jūsu jautājumiem un mūsu atbildēm. Mums ir arī līdzi Mārcis Laidiņš no uzņēmumā Artware Service, mūsu pirmais ieguldījums. Tas, kas bija jau gandrīz 2 gadus atpakaļ, būtībā tā ka jūs noteikti varat uzdot jautājumus ne tikai mums, bet arī jau konkrēti cilvēkam, kas ar mums sadarbojās 2 gadus, kurā mēs esam investējuši. Un vispār būtu labi, ja šis seminārs būtu kā atvērta diskusija, attiecīgi, ja jums ir jautājumi uzreiz pie kāda no mana slaida vai kolēģi Normona slaida vai Mārču, tad jūs jautājiet. Un tad arī mēs uzreiz atbildam. Bet ja jums ir, ja jūs gribat jautāt vēlāk, varam atlikt arī to uz vēlāku. Tā. Par riska kapitālu. Būtībā riska kapitāls ir instruments, finanšu instruments, kā jūs uzņēmumam augt straujāk. Mūsu mērķis ir investēt labos un cerams, kad nākotnē vēl labākos uzņēmumos. Attiecīgi kļūt par uzņēmuma iespējams līdzīpašnieku un audzējot šo te daļu vērtību, tādā veidā nopelnīt gan jums, gan mums. Bieži vien cilvēki jautā, jā, bet bez jums ir arī bankas. Kāda ir šī brīža situācija ar bankām? Bankas pieprasa līdzfinansējumu. Tas nozīmē, kad mēs varam palīdzēt tajā gadījumā. Mēs ir būtībā divas iespējas. Viena ir, kad mēs sadarbojamies jūsu uzņēmumos paralēli ar banku, attiecīgi ir liela izmēra projekts, jūs varat finansēt daļu no šī projekta, daļu piekrīt finansēt banka, un atlikušo daļu ļoti iespējams varam finansēt mēs. Vairākus darījumus šādi mēs esam strukturējuši. Otra lieta, kad bieži vien, kad piemēram pie mums atnāca Mārcis ar komandu, viņš teica, man ir šāds klients, es vēlos viņu apkalpot, bet man nav pieredzes šajā jomā. Man nav track rekorda, ko parādīt. Mēs teicām, ok, mēs satikām klientu, mēs parēķinājām, kā izskatās finanšu plāns, mēs sapratām, ka to ir iespējams realizēt. Tas bija sēklas, pilnīgs sēklas kapitāls, bet bija identificēts klients, bija identificēta problēma tirgu, vēsturē netika prasīt. Un, protams, bieži vien, ja iet runa par banku finansējumu, tiek prasīts nodrošinājums, ir divas iespējas, vai nodrošinājumu nav, vai arī jau ir esošas parāds saistības jau viss ir noķīlāts, tā ir trešā iespēja. Būtībā tā, ir ja mēs skatāmies uz venture kapitālu, jeb riska kapitālu pa izaugsmu stadijām, tad faktiski mēs varam izšķirt agrīno stadiju, kā es teicu par Mārču uzņēmumu Artware Service. Kad ir ideja, ir identificēts produkts un ir identificēta problēma tirgū. Un attiecīgi ir atrasts problēmai risinājums, kuru kāds ir gatavs pirkt, un riska kapitāls var kalpot par finansējumu šīs te problēmas risināšanai, šī te biznesa finansēšanai. Un tad savukārt ir izaugsmas kapitāls, kad ir esošs uzņēmums.
Mēs zinām, ka mēs eksportējam, piemēram, uz Austrumu valstīm. Skaidrs, ka šeit patās atver, ir iespēja palielināt jaudas, noslogot esošo ražotni, sākt eksportu uz citām valstīm. Ir skaidra vēsture, ir skaidrs zināms, kā mēs varam palielināt apgrozījumu. Tas ir jau attīstības finansējums. Līdz šim mēs šajā ZGI trešajā fondā mēs vairāk strādājam tieši ar izaugsmes un attīstības finansējumu. Lai arī esam finansējuši dažus agrīnas stadijas ieguldījumus, arī plānojam vēl dažus arī finansēt. Šajā schēmā ir attēlots viss sadarbības process no sākuma līdz beigām. Būtībā bieži vien riska kapitālu salīdzina ar laulībām, kur laulības ir uz skaidru zināmu termiņu. Un ar skaidru zināmu laulības līgumu, ka mēs zinām, ka mēs precēsimies, ja mums tātad ir simpātisks šis uzņēmums, bet mēs skaidru zinām to, ka 20. Gadā mums būs jāšķirās. Un dienā nula, jebšu dienā, kad mēs ar jums noturam to pirmo vai otro vai trešo tikšanos, bet katrā ziņā pašā sākumā mums ir jāsaprot, ko mēs darīsim 20. Gadā. Bet tātad sākotnēji notiek tikšanās. Būtībā es vai kāds no maniem kolēģiem kopīgi ar jums parunājam jūsu esošo situāciju, izskatam jūsu biznesa plānu. Biznesa plāni mūsdienās nav uz 50 lapām, bet to bieži vien var būt vienkārši Excelīts ar iņēmumiem un izdevumiem, pārskatam to. Ja mums projekts šķiet interesants, tālāk mēs veicam padziļināto izpēti, kur mēģinām piesaistīt kādus nozeres ekspertus, kas var mums iedot padziļinātu ieskatu par šo te biznesu. Un tālāk jau notiek darījuma strukturēšana, attiecīgi investīciju līgums, kurā mēs saprotam, vai tā nav, vai jūs vēlaties aizņemties naudu, vai jūs vēlaties savā uzņēmumā mūs kā partneri un akcionāru, vai iespējams ir kombinācija, kurā ir abi divi šie mehānismi. Viss šis periods ir šodien investīcijas, tātad notiek līdz nākamā gada oktobrim, tas ir vēl gads no šodienas, un mēs jau divus gadus veicam investīcijas. Savukārt izējas periods, kad naudai ir jāatgriežas, tas ir 2020. Gads, par ko mēs runājam. Būtībā investīcijas tiek veiktas uz 5 gadu termiņu, šis te laulības līgums tiek slēgts. Tas galvenais mērķis ir, protams, audzēt uzņēmumu vērtību, lai 20. Gadā tā būtu iespējami lielāka. Procents gadā atšķirās. Tālāk par to strukturēšanu, tur būs iespējams, ka tas var būt gan procents gadā, gan ieguldījums pašu kapitālā, un tad tur nekādi procenti nav. Tādā ziņā naudas plūsmē ir ļoti viegli. Jā, būtībā par šo es jau iepazīstināju iepriekš. Būtībā tātad apgrozāmie, tas ir finansējums varbūt gan apgrozāmiem līdzekļiem, gan pamatlīdzekļiem. Protams, gandrīz jebkurā uzņēmuma apgrozāmie līdzekļi ir ļoti svarīgi, un tas palīdz uzlabot likviditāti. Ir iespējams šādi palielināt jaudas, palielināt marketinga aktivitātes, Un tas bieži vien ļauj arī iegūt papildus finansējumu gan no citiem investoriem, gan no bankām, jo viņas labprāt finansē projektus, kuros ir riska kapitāls. Tur tālāk būs vēl vienā slaidā cipari, bet parasti nesen riska kapitāla asociācija veidoja aptauju un analīzi, un tur bija secināts, ka katrs eiro, ko iegulda riska kapitāla fonds, vēlāk atnes vēl gandrīz 2 eiro. Par kritērijiem, ko mēs, tātad mēs esam tikušies, mēs saprotam, ka projekts ir interesants. Kā mēs to saprotam? Pirmām kārtām mēs vērtējam komandu. Ir tāds teiziens, kad var investēt vai nu zirgos, vai nu žokejos. Ja mēs runājam par zirgu skriešanos, tad riska kapitālisti un mēs investējam žokejos, jo mēs uzskatām, ka cilvēki būs tie, kas aizvedīs šo te biznesu līdz veiksmai.
Tātad mēs skatāmies, kāda ir jūsu līdzinājā pieredze, kas ir darīts, un mēģinām atbildēt uz jautājumu, ka jūs būsiet tie, kas to aiznesīs līdz veiksmes stāstam. Tātad otrs jautājums ir, būtībā mums svarīga ir komanda un biznes. Kā mēs vērtējam biznesu? Biznesā ir ārā ir Ķīna, ārā ir Vācija, ārā ir ļoti, ļoti daudz konkurentu. Svarīgi ir atbildēt, kā šis uzņēmums ir labāks par visiem citiem uzņēmumiem tur ārā. Vai jūs varētu uzražot lētāk, vai uzstādot papildus līnijas būs apjomradītās priekšrocības. Kas ir tā īpašā produkta unikalitāte, ar ko jūs būsiet labi, vai tas produkts būs lētāks, vai viņu būs grūtāk nokopēt? Šis ir ļoti, ļoti svarīgs aspekts mums. Un, protams, izaugsmes potenciāls. Jo svarīgi ir ne tikai ieguldīt, bet ir svarīgi arī pieaudzēt šo uzņēmumu un šī uzņēmuma apjomus. Un saprast to, cik tālu ir šim uzņēmumam iespējas augt. Daži praktiski jautājumi, kas būtībā jebkurā sarunā ar mani vai ar kādu manu kolēģi noteikti mēs viņus jums uzdot. Tātad, cik lielā tirgo jūs darbojaties? Vai tas ir šaurs nišas, ļoti specializēts produkts, vai tomēr masu produkts, kurā būs svarīga tikai cena? Tas būtībā ir pavisam makroekonomiskā līmenī, lai jūs paši sev atbildētu, kurā tirgo jūs darbojaties. Tālāk liekot finanšu un biznesa plānu, ir svarīgi saprast, kurās pozīcijās šobrīd ir nepieciešama investīcija. To visu esošam uzņēmumam ir daudz vieglāk šo te veikt. Mēs savā pieredzē šo tagad trešajā fondā esam izskatījuši ap 650 ienākošajiem projektiem. Ļoti, ļoti lielu skaitu esam redzējuši. Un bieži vien jautājums par šīm te ieguldījuma pozīcijām nav atbildēts. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgs mums. Tālāk, nākamais jautājums ir par biznesa modeļu ekonomiku. Vai ir ņemta vērā ietekme uz investīcijām? Ļoti, ļoti, ļoti bieži vien ir jāveic rūpīga izmaksu kontrole jau biznesa un finanšu plānā. Jo nereti mēs redzam, ka mainoties atsevišķām izdevuma pozīcijām vai notiekot nelielām izmaiņām tirgū, tas var atstāt ļoti būtisku iespaidu uz visa uzņēmuma dzīvotspēju. Ir, piemēram, kaut kādas atsevišķas izēvielas, kas sastāda ļoti lielu proporciju uzņēmumā, un mēs redzam, ka tās nosvērstoties tai cenai uz vienu vai uz otru pusi, var viss uzņēmums var arī ļoti svārstīties tam līdzi. Un, protams, ir ļoti ieteicams pirmajam gadam pēc investīciju veikšanas salikt naudas plūsmu pa mēnešiem, jo tā ir visvienkāršāk atbildēt uz jautājumu, cik tad īsti naudas ir nepieciešams. Par darījumu strukturēšanu ir tātad trīs iespējas. Tātad pirmā iespēja, ka tas ir ieguldījums pašu kapitālā. Visu mēs arī apstīsim tālāk. Otrā iespēja ir tāda, kad tas ir mezenīna aizdevums, un trešā iespēja, kad abi šīs te struktūras ir kombinētas. Tā, par to mēs iesim uz priekšu, un, kā jau es minēju iepriekš par laulības līgumu, svarīgi ir saprast, kas jūs gribiet būt 20. gadā, cik liels būs uzņēmums, cik daudz būs klienti,
kāds būs apgrozījums un kāda būs EBITDA. Makroekonomiskos tādos lielos rādītājos jums ir jāspēj sev atbildēt, jo tas ir jautājums ne tikai jums, bet arī mums kopīgi ļoti, ļoti svarīgs. Ja tas ir ieguldījums pašu kapitālā, tad ir jāsaprot, cik vērtīgs būs uzņēmums, vai to būs iespējams pārdot. Jo visām lietām pasaulē ir kāda vērtība, un vienas uzņēmumu pārdot dažreiz nav tik vienkārši. Un ir jāsaprot, vai kas būs tie radītāji uz tādu 19. 20. Gadu, vai cik vienkārši būs šo uzņēmumu pārdot. Un tad trešais jautājums ir, vai jūs kā uzņēmējs vēlaties pārdot to uzņēmumu, jo liela daļa labāk paņem mezinīnu aizdevumu, patur šo uzņēmumu bērniem vai vēlas paudzēt viņu vairāk nekā 5 gadus. Tā ka būtībā tā ir arī tas ir arī jautājums jums pašiem, vai jūs vēlaties šo uzņēmumu pārdot. Jo tad iespējams labāk ir strukturēt šo vairāk mezanīna virzienā vai aizdevuma virzienā, nevis ieguldījumu pašu kapitālā. Tā, šeit ir daži piemēri. No šis pirmais ir ieguldījums tātad pašu kapitālā. Šeit mums ir, tas ir no trešā portfeļa uzņēmums, investīcija pagājušajā gadā veikta. Esam 25% akcionāri uzņēmumā, un tur tas mērķis bija tāds, mēs izvērtējām uzņēmumu esošo stāvokli, mēs izvērtējām viņa nākotnes plānus, mēs sapratām, ka ar 25% kapitāla daļām atdevi ir iespējams nodrošināt. Tātad tur mums ir ļoti, ļoti vienkārši, mēs esam mazākuma akcionārs, mērķis ir līdz 20. Gadam uzņēmumu pārdot kādam strateģiskiem investoram. Tālāk, šeit ir cits uzņēmums, kurš investējām šī gada vasarā. Viņš atnāca pie mums, viņš teica, ka viņam ir ļoti liela ražošanas līnija, bet ir liels pieprasījums, un viņš grib vēl līnijai pielikt vēl jaunas mašīnas klāt. Viņš teica, ka viņam banka finansē gandrīz, banka finansē apmēram pusi, bet ir nepieciešama otra puse. Pašā uzņēmumā tādu brīvu naudas līdzekļu šobrīd nebija. Mēs pastījāmies, kad jā, nozare ir ļoti labi, uzņēmums ir sekmīgi darbojies, un mēs pielikām šo te trūkstošo finansējumu. Tad tur ir zināmas summas, mēs zinām, kad atmaksas termiņš ir tāds 20. Gads un ļoti veiksmīgi pagaidām darbojamies. Tā, un tad ir trešais piemērs, kā jau es vairāk kārt minēju, kad jā. Procentu likumi, jūs tiek noteikti procentu likumi apmaksāt, jā? Jā, procentu. Termiņš parasti ir tātad tas 20. Gads, 5 gadi. Un likme ir atbilstoši riskam, jo risks ir augstāks, jo likme ir lielāka. Nu, es tad varu pakomentēt, tad tās likmes ir no šobrīd izsniegtie mezanīni ir no 9 līdz 17% tā likme. Likme ir atkarīga no riska. Respektīvi, jo mazāks risks, jo mazāk. Es tāpēc jautāju, ka man pieredzās viens kungs, un piedāvāja procentu 25%. Tāpēc jums jautāju. Arī skapitāli. 25? Tas bija iespējams agrīnas stadijas uzņēmums. Agrīnas stadijas uzņēmumiem eņģeļi investē ar tādām likmēm. Nu, tā ir atdeva, ko viņi vēlētos saņemt par ļoti, ļoti augsta riska investīciju. Nu, piemēram, šajā gadījumā, teiksim, uzņēmums ir ilgstoši tirgu. Viņš visu laiku pelna, un teiksim, tādā ziņā teiksim, vēl ir pieprasījums, un mums nav pamata tādā likmē. Nesaprot, man vienkārši vēl. Tā, un tad ir trešā iespēja, kad daļa no šīs te investīcijas ieiet uzņēmuma pašu kapitālā, tā nav jāatgriež. Un daļa no summas ir kā aizdevums. Tas, ko es gribu minēt, ir par akciju lielumu. Mēs vienmēr esam mazākuma akcionārs, jo mēs uzskatām, ka pašiem esošajiem dalībniekiem ir,
ir jābūt pietiekoši motivētiem šo te uzņēmumu izvest līdz izaugsmai. Tā, kas ir tā pievieno, bieži vien riska kapitālu sauc arī par gudro naudu. Kas ir tie iemesli? Šeit es viņus esmu norādījis. Tā, ja mēs ienākam kā akcionārs pašu kapitālā, mēs nodibinām padomi, izveidojam, kura strādā bez atalgojuma, bet ar mērķi palīdzēt uzņēmumu un pievienot vērtību. Tur mēs mēģinām piesaistīt gan kādu no fonda, kas ir kā finanšu eksperts, gan kādu iespējami spēcīgāku nozares ekspertu, kas jau tur ir darbojies, kas var pienest vērtību ar saviem kontaktiem, ar savu pieredzi. Tālāk, pa šiem gadiem, 10 gadiem, kopš izveidots ir, pirms 10 gadiem tika izveidots pirmais fonds, ir izveidojies ļoti plašs kontaktu lokus, gan Latvijā, gan ārvalstīs, līdz ar to. Tur mēs mēģinām palīdzēt visādos veidos, kā vien tas ir iespējams. Gan mārketingā, gan eksportā, gan savedot kopā ar potenciāliem partneriem. Tālāk, protams, kad tā ir finanšu disciplīnas uzlabošanās uzņēmumā, ienākot riska kapitālam. Mūsu fonds piekopja hands-on pieeju, tas nozīmē, ka, ja ir reāli nepieciešama palīdzība, tad es vai kāds mans kolēģis vai partneris reāli sniedzam jums nepieciešamo palīdzību. Un, protams, kad mums ir šis jau ir trešais fonds, tad pirmā un otrā fonda uzņēmumus mēs jau esam, kā saka, egzitējuši, jeb pārdevuši. Tā ir arī skaidrs, ka tā būs palīdzība tajā 19. 20. Gadā no mūsu puses. Tālāk, šeit es iezīmēju to Latvijas inovāciju ekosistēmu, lai uzsvērtu to, ka mēs esam finanšu investors un mums ir ļoti svarīga koncentrēšanās uz biznesu un uz vērtības palielināšanu. Un ļoti, ļoti bieži agrīnā stadijā cilvēki nav pamanījuši akceleratorus vai eņģeļu fondus, kad ir iespējams jau nonākt līdz konkrētai biznesa gatavībai un tad piesaistīt riska kapitālu. Un šajās ailītēs es arī iezīmēju, kurās stadijās strādā riska kapitāls un kurā citi investori, kā tu, biznesa eņģeļi un pašu finansējums, kas noved projektus līdz investīciju gatavībai. Tā, daži, kā izskatās Latvijas kopējā bilde, tā tur ir dažas, ko es gribētu izcelt, protams, ir depo, kas ir no nulles līdz 100 miljoniem izaudzis. Ir ASKFM izēja, par 50 līdz 100 miljoniem. AirDocs, kas piesaistīja Kickstarterī miljonu un pēc tam vēl vairāk no riska kapitāla. Ir standards, kas darbojas 20 plus valstīs. Ir salīdzinoši daudz veiksmīgu piemēru, kuros riska kapitāls ir palīdzējis kompānijām izaugt un daudz nopelnīt. Tā, šeit ir pavisam vienkārši salīdzinājums ar grantiem un ar banku aizdevumiem. Tātad riska kapitāls dalās gan riskos, gan iegūmos. Tas ir salīdzinoši ātrs process. Parasti no pirmās sarunas līdz investīcijai paiet 2 līdz 3 mēneši. Bet ja uzņēmumi ir jau esoša naudas plūsma, ir esoša bilance, var papētīt pagātni un skaidrs nākotnes finanšu plāns, to darījumu var arī realizēt ātrāk nekā 2 mēnešos. Tātad netiek pieprasīts līdzfinansējums. Protams, viņš var būt, tas ir kā mēs atbildējām kungam uz to jautājumu. Labi, ja viņš ir, bet viņa var nebūt. Tātad tas ir publiskais naudas cikls, tas nozīmē, ka nauda, kurai ir investēta, atkal atgriezīsies ekonomikā pēc dažiem gadiem caur jauniem riska kapitāla fondiem. Tātad tā ir arī piekļuve jaunam finansējumam. Tas nozīmē, ka ja šie te biznesa plāni un finanšu plāni piepildīsies, tas nozīmē, ka nākošo finansējumu visticamāk būs piesaistīt daudz vienkāršāk, ja tur būs riska kapitālists kā investors.
Un, protams, tā ir gudrā nauda, kas, jo mēs mēģināsim palīdzēt jums visos iespējamajos veidos. Tā, nesen Riska Kapitāla asociācijā veidoja analīzi. Daži pavisam izcēlu dažus secinājumus, kad katrā kompānijā pēc Riska Kapitāla ienākšanas ir 12 jauni darbinieki. Apgrozījums ir pieaudzis 3,5 reizes, un katrs eiro ir piesaistījis vēl 1,6 eiro. Un kādēļ mēs veidojam šo te semināru? Jo sabiedrības zināšanas par riska kapitālu ir ļoti, ļoti zemas. Un tieši tādēļ arī riska kapitālu kā finansēšanas veidu izmanto ļoti, ļoti maz uzņēmumu. Ja Amerikā tie ir 14%, ja mēs saliekam 100 kompānijas, tad katru septītā izmanto. Latvijā no visu finansējumu riska kapitāls sastāv tikai 0,3%, kas ir Eiropā tie ir 2%, un tas ir ar Ameriku salīdzinot 40 reizes mazāk. Es ceru, ka šī tendence mainīsies, mūsu investīcijas tam palīdzēs, un riska kapitāls kā finansēšanas veids kļūs arvien populārāks. Tagad es gribētu iedot vārdu Mārcim, kas pastāstīs par pieredzi ar mums. Tātad, jā, Mārcis Laidiņš no Artfair Service. Paldies, Rudolf, par iepazīstināšanu. Es varbūt tad šodien tā vairāk tīri par tādu tā kā tieši sadarbību ar ZGI, varbūt tur mazāk par procentiem un dažādiem termiņiem. Mana kompānija Artfair Service, mēs nodarbojamies ar starptautisku mākslas izstāžu būvniecību. Un viss pasākums radās tikai no idejas, no potenciālā klienta un Excel lapas, kā Rudolfs minēja, 12 mēnešu sadalījums plānotās ienākošās naudas, plānotās izejošās naudas. Un pa lielam viņš jau pats īstenībā jau šeit minēja tos priekšrocības sadarbībā ar ZGI kompāniju. Tiešām viņi darbojās padomē, darbojamies kopīgi, darbojamies tā kā biznesa partneri vienās interesēs, un pilnīgi noteikti vienmēr saņemam padomus. Un kā jau Rudolfs minēja, viņi nav tā kā specializējušies tā kā vienā kaut kādā konkrētā nozarē. Tās nozeres ir ļoti daudzas, dažādās valstīs, ir ļoti plašs, kā saka, kontaktu loks visā pasaulē. Un ar visu to, ka mēs tagad sākām darboties Eiropā, mums ir arī plašāki mērķi, un ar tīri pateicoties ar Rudolf iedotiem kontaktiem, mēs jau esam uzņēmuši, kā saka, virzienu gan uz Dubaju, gan arī uz Ķīnu. Saņemam šo te, palīdzību dažādos virzienos. Un es pieļauju, ka viņiem pašiem arī izlemjot par investēšanu tieši mūsu uzņēmumā. Pa lielam, es domāju, te nebija ļoti daudz eksperti, Rudolf, kas tieši saistīti ar izstāžu būvniecību. Ja? Tā kā arī tur tā informācija tika iegūta mums, uzticējās un ļoti veiksmīgi darbojamies. Es nezinu, varbūt ir kādi jautājumi kādam. Rudolf, es nezinu, normāli varbūt es kaut ko vēlties, varbūt es vēl varu papildus. Pietiks, ja? Tas ir tipiski latviešu auditorijai, ja. Labi, paldies. Labi, nododu tālāk mikrofonu Normundam. Tiešām būtu jautājumi kādi. Es te redzu pazīstamu sejas, varbūt neko negribu pajautāt. Man
Labi. Nu jā, tad par mums tad nedaudz tad jau trešais fonds, kā minēja kolēģis, jā, tad ir zinām pieredze, sākām no 2005. gada. Tad daži piemēri, tad ir tāds Stream Network, kas ir Latelekom konkurents, numur divi spēlētājs korporatīvā segmentā. Tagad, principā, izstrādājam to, kur tā pievienotā vērtība var būt, kad izstrādājam to stratēģiju kopā tādā ziņā, kad izdomājam, ka tirgus neaug, vienkārši neaug, neko darīt, cilvēku brauc prom, ko darīt. Bet, nu, tiksim, dzīvot gribas, ēst gribas, uzņēmumu jaug, izdomājam, ka pirksim konkurences. Vienkārši pirksim konkurences. Un veiksmīgi arī nopirkām divas konkurences. Es domāju, ka šis uzņēmums droši vien pirks vēl arī nākamos. Mums vienkārši beidzās fondam darbības termiņš, laulības beidzās, bija jāpārdot. Un šajā gadījumā mēs tikām izpirkt, tad uzņēmuma īpašnieks mūs izpirka ārā. Ja? Tad attiecīgi, nu, tas ir tāds labs piemērs, viņš vēlējās iet, nu, turpināt un saglabāt tās īpašuma tiesības sev. Nu, tad vēl viens gadījums tad no augsto tehnoloģiju plaukta, nāko tehnoloģijas, man liekas, pagājušajā nedēļā mēs saņēmām naudu par šo uzņēmumu, investējām 2011. gadā, tad nu, tas piemērs ir balstīts uz to, ka tā tehnoloģija atnāca no Krievijas. No Krievijas atnāca, tika šeit tas viss tika komercializēts, un tādā ziņā tas veiksmīgs tāpēc, ka tika pārdots ļoti lielam koncernam uzņēmumu Schaffler, kas, man liekas, viņiem ir nu, viņi multimiljardu kompānija, kas ir nu, priekš Latvijas ļoti redz gadījums īstenībā, ka tāda kompānija tika vispār kaut ko nopērkā. Un ir tīpaši kaut kādu tādu, nu, varbūt ar know-how saistītu lietu, tas ir netipiski. Nu, pašreizējais portfelis mums ir tātad 10,5 miljonu eiro tātad fonda izmērs un investējam pagaidām 14 investīcijas, man liekas divas vai trīs, tātad vēl jaunas nāk klāt, es tur esmu parakstījis līgumus un gaidam, kad nauda tiks pārskaitīta kontos. Bet nu, kā redzams, tad, nu, kāpēc tad tās inovācijas ir retums, jā, jo nu, kas tad mums tas Latvijas tirgus, jā, tad piena pārstrāde, tad metāla apstrāde, kokapstrāde, nu, tas, tad, nu, un kaut kādu iekārtu ražošanu, jā, nu, principā, tad, nu, tas ir mūsu klasiskās nozares, jā. Tās arī ir atspoguļotas mūsu portfelī. Nu jā, un tad galvenais, kas varbūt jūs visvairāk interesē, tad cik naudas ir pieejams. Tad ir pieejams vienam projektam līdz 1,5 miljonu eiro un tad 200 tūkstoši eiro tad apgrozāmiem līdzekļiem vai arī vairāk apgrozāmiem līdzekļiem, ja tad ir līdzfinansējums, jā. Bet nu principā tad šī programma domāta nu pamatlīdzekļu attīstībai. Nu un tad daži piemēri, tad 200 tūkstoši tad attiecīgi piemērs, kad nu tad uzņēmumu likvidāciju uzlabojam, tad marketingam. Nu, piemērs, kad šie līdzekļi var arī tika novirzīti. Tātad, nu, lai nodrošinātu to pašfinansējumu, tad mums ir iespējams pašfinansējums nodrošināt kā banka, ja, kas ir tāds nu, ļoti labs instruments. Nu, un arī šeit piemērā ir arī iespējams nodrošināt to, kad it kā jau 1,5 miljonu eiro it kā nav liela summa, bet ja to kombinē ar bankas finansējumu, tad ir iespējams arī attīstīt diezgan liels projektus ietilpīgus. Tad nu, piemēram, 7 miljoni mierīgi var arī attīstīt. Priekš Latvijas tas ir nu, pietiekami daudz. Tas ir mūsu portfelis. Tad, nu, droši vien tad zināmāk ir Erenpreis.
Artfair Services, tad Arči kompānija. Jā, tad tas ir Marči kompānija, tad esam investējuši RMPS. Tā Dārdze holografija, tas ir arī poligrāfijā, kur īstenībā tad cilvēki, teiksim, domā, kad papīrs it kā papīra formā viss beidzās, bet nu, ļoti laba tendence, kas notiek, nu, nezinu kāpēc, bet Latvijā, Latvija kļūst par Skandināvijas drukājamo mašīnu. Ja? Nu, tad grāmatas viss un tā tālāk tiek iespiests Latvijā, un tas tirgus diezgan labi aug, kas mums bija arī pārsteigums. Tā ir mūsu komanda. Paldies. Tad, ja ir kādi jautājumi, droši mēs esam atvērti. Kuku. Jā, droši. Nu, kurš kuru zāģē? Nu, tur ir tā, ka ir dažādi piemēri. Respektīvi, ir piemēri tādi, kad nu, teiksim, zāģē mūs, ir piemēri tādi, ka zāģējam mēs. Nu, ir tādi piemēri, kad neviens nevienu nezāģē. Tātad, respektīvi, piemēram, Artfair Service gadījumā, teiksim, neviens nevienu nezāģē. Kā, vai ne? Mēs šo varam to teikt. bet ir piemēram, piemēri, kad nu, ir, nu, teiksim, tādā ziņā, kad netiek pildīti kaut kādi solījumi vai kaut kas tāds, kad arī ir kaut kādi skarbāki, teiksim, piemēri. Bet principā, viss ir nu, kaut kādā tādā normālā, saprātīgā veidā un tā tālāk. Jā, tā kā tur nav pagaidām, nu, piemēram, nu, lai ilustrētu, teiksim, nu, tur mums nav nevienas tiesvedības nu, vispār. Jā, tad viss tiek atrisināts. Visi tiek atrisinās nu, kaut kādā normālā saruna ceļā. Tā kā. Nu, skarbāks vārds. Kā jau kurā ģimenē. Tā kā, bet nu, bez rokām. Bez roku palēšanas, teiksim tā. Jā. Ja drīkst, man būs jautājums saistībā ar to, ka mums pēc tam nākamā prezentācija par projektu, kurš stāstīs, kā maziem vidējiem uzņēmumiem piesaistīt investīcijas, īpaši tādiem, kas ir inovatīvi. Kā jūs skatāties uz maziem uzņēmumiem, pieņemsim grupu IT jaunieši, kas izdomājuši uztaisīt jaunu aplikāciju telefonam, viņiem ideja ir acis spīd, kā jūs skatāties uz tādiem, jūs ar tādiem draudzēties vai tomēr jūs skatāties uz sektoriem, nozarēm, kas Latvijā ir vairāk attīstītas? Ir dažādi fondi. Īstenībā ir tā, ka tas spektrs ir ļoti labi noklāts Latvijā. Ja? Un tagad, principā, ar vien vairāk naudas tagad tiek novirzītas tam riska kapitālam. Tā, ja? Mēs esam, un arī pēc mūsu portfeļa un tā tālāk, nu, mēs esam vairāk uz to izaugsmes. To mums patīk vienkārši uzņēmumi, kuriem jau ir kaut kāds apgrozījums, vēstre un tā, jā, teiksim. Un Artfair Service ir izņēmums, bet arī, kāpēc mums patīk Artfair Service, tāpēc, ka tur ir ļoti vienkārši biznesa modelis un ir klients. Jā, tad nu, tas mums ļoti patīk. Jā. Nako tehnoloģijas, piemēram, ir arī tehnoloģija, bet kas mums patika, ka tā tehnoloģija jau bija nu, izstrādāta, nu, viņa bija jānobeidz, bet viņa jau bija jau kaut kāds taustām lieta. Jā. Bet ir tāds imprimatur kapitāli, kuriem patīk šī sagrīnās idejas un tā, un kuri izveido to portfeli, viņiem ir tāds instruments soft loans, saucās, un kur tiek iedoti pa 50 tūkstoši kompānijai aizdevuma veidā, un man liekas, tā likme bija ļoti laba, kaut kāds 6% likme tikai, ja, kas, nu, priekš vispār, nu, kur tikai ideja un tā. Un ļoti labs instruments, ļoti populārs, un tieši tādam gadījumam arī domās. Un tad tā viņa doma ir tāda, ka viņi iedot ļoti daudzām kompānijām to naudu, un tad skatās, kura tad īsti ir tā komanda, kurai vairāk vai, nu, kurai var uzticēties un tā tālāk, kur un tad viņi iedod no nākamā fonda līdzekļus, lai attīstītos tālāk, ja. Jo skaidrs ir tas, ka 50 tūkstoši, protams, nu, tur nu, tā ir maza nauda, ja, tur nepietiks, ja. Bet nu, lai radītu kaut kādu prototipu vai kaut kas tas varbūt ir pietiekami. Kā tiek vērtēts, kā tiek dārā no kapitāla?
Tur ir industrijā pieņemta formula. Tātad tas ir tā saucamā EBITDA. Es nezinu, vai jūs zināt, kas tas ir, ja? Šī EBITDA un katrai industrijai ir savs reizinātājs. Nu, teiksim, tur kaut kādā industrijā tas reizinātājs ir, nezinu, 4, 5, tur 6, 7, nu, tur jāskatās, ja? Un arī tas reizinātājs ir atkarīgs no tā, vai, piemēram, ja kompānija ilgāku laiku stagnēja vai arī tas apgrozījums krita, protams, ka reizinātājs būs, nu, teiksim, varbūt 3 vai 4. Savukārt, ja kompānija strauji aug un tā prognoze ir, kad tas augs, tad reizinātājs varbūt 6, 7. Ja? Tā kā tur ir ļoti individuāli, bet principā EBITDA, kas raksturo tātad, šī uzņēmuma naudas plūsmas ģenerēšanas potenciālu reiz par reizinātājs. Mīnus saistības. Jā, nu ir kaut kāds rīt veidojās, ka tā visa vai tas ir tajā daudz situācijās? Vadības. Jā, nē, nu, teiksim, mēs paredzot, un arī no mūsu pieredzes, teiksim, paredzot, tas ir neizbeigami strīdi, teiksim, tad, kad ir tajā, nu, teiksim, kad mums ir, nu, jo kā, pircējs grib samaksāt mazāk, mēs gribam saņemt vairāk. Nu, nav ilūzija, vai ne? Tātad mēs atrunājam līgumā. Respektīvi, tajā gadījumā, ja tātad uzņēmējs vēlēsies tajā punktā tomēr izpirkt, nevis pārdot uzņēmumu kopīgi, tad tur ir formula. Un tā ir atrunāta, un tātad respektīvi, tur strīdu nevar būt, jā, respektīvi, tātad, vat, re, kur ir EBITDA, re, kur ir reizinātājs, kas jau atrunāts tajā līgumā. Lūdzu. Jā, tad mēs sākumā atrunājam, jo tā ir, nu, tas ir no pieredzes, jo precīzi, kad, ja tu neatrunā viss. Bet tajā pašā laikā, tajā stream networks gadījumā, mēs normāli, mēs tur, nu, tā saka, vienojamies un teiksim, darījums notika, tur, protams, vajadzēja, teiksim, piesaistīt bankas finansējumu, un, nu, tā vēl klāt, vēl, tā teikt, vēl viņiem vajadzēja sameklēt papildus naudu, teikt, tas paņēma kaut kādu laiku, bet nebija tāda strīda vai kaut kādas tādas, nu, kaut kādas negatīvismas, teiksim tā. Jā, vēl pārdot un īstenā pircēja, kas tur notiek? Nu, tāpēc mēs mēģinām, tāpēc tas ir būtiski. Mēs mēģinām paredzēt jau uzreiz, kas notiks, jo un tāpēc mums patīk tie mezenīni saucamie, ja, jo vispār Latvijā ir ļoti slikti ar uzņēmumu likviditāti, tādā ziņā pārdot šo uzņēmumu, ja. Pieņemsim kaut kādā tad, kad tītari lidoja 6. 7. Gads, ja, tad, kad nu, viss te plauka un tā tālāk, uzņēmumu pārdot bija ļoti vienkārši. Nu, visu bija pārdot ļoti vienkārši. Ļoti daudz skandināvi brauca un pirka un tā. Ja. Nu, šobrīd pārdot ir diezgan sarežģīti vispār. Ja. Teiksim, ja uzņēmuma apgrozījums ir kaut kādi nu, 2, 3, 4 miljoni, 5 miljoni, ļoti grūti pārdot. Tam uzņēmumam ir jābūt pietiekami lielam, viņam jābūt 10, 15, 20 miljonu apgrozījumu. Tad ir, nu, tad ir lielāka varbūtība, ka viņi var pārdot. Nu, tā, jā, teiksim, tas ir mums. Un arī no nozares, piemēram, kaut kāda kokapstrāde, teiksim, kaut kāda, nu, teiksim, nezinu, tur, nu, primitīva tad kokzāģietā vai kaut kas tāds. Jā. Likviditāte pārdošu uzņēmumu ļoti grūti. Nu, praktiski neiespējami, ja, jo tas bizness atkarīgs no cilvēkiem, ja, teiksim, un teiksim, nu, tur pircēja nav, teiksim, un tur tās maržas ir ļoti zemas un tā tālāk, ja. Tajā pašā, teiksim, mēs novērtējam, ka, okay, tur, teiksim, tā industrija ir diezgan slikta un tādā ziņā laba, bet slikta no tāda aspekta, kad mums, nu, teiksim, būs grūti pārdot. Mēs, piemēram, šādam uzņēmumam labāk iedodam aizdevumu. Ja, teiksim, un tad un tādā ziņā tur arī tur, teiksim, nav nekādas tur diskusijas, ja, tur ir attiecīgi likme, termiņš un faktiski tad nu, tur jānorēķinās un viss. Savukārt, ja uzņēmums ir tāds ļoti, nu, tāda ļoti labs, ļoti laba industrija vai kaut kas tāds, piemēram, mēs iegājam vienā metāla apstrādes uzņēmumā un novērtējam, ka mēs varam riskēt iet pašu kapitālā, un arī tas uzņēmējs arī gribēja, jo viņš arī faktiski redz to, nu, tā kā tādu, nu, tā kā pievienoto vērtību, kad mēs arī varētu sameklēt to pircēju, ja.
Un tajā gadījumā, teiksim, tajā gadījumā mēs tā kā domājam, ka tur, nu, tur tas plāns, teiksim, kaut kādi 10 miljoni un pāri apgrozījums, nu, tad tā likviditāte varētu būt labāka, un teiksim, nu, tur mēs redzam to jēgu, un tad mēs iegājam paškapitālā. Ja, tā kā tur vienkārši tajā pašā sākotnējā fāzē ir precīzi jānovērtē, jo tā pieredze rāda tā, ja tu kļūdies tajā sākumā, tad nekas neglāb. Nu, tad ir čau, tad ir problēma. Ja? Un gan ar uzņēmumu, kurā investēt, gan ar darījumu strukturēšanu, par visu. Ja lidoja tīteri 6. 7. gadā, kādi Nu, noteikti ne tīteri. Bet tagad ir grūti, nu, teiksim tā, nu, objektīvi, nu, mēs it kā redzam, nu, ka tā ekonomika aug, it kā ciparos, ja, bet, nu, tā reāla, un mēs esam pie reālās ekonomikas īstenībā, mēs jau to novērojam, mums jau tas portfelis ir, nu, reāli uzņēmumi un reāli, nu, cilvēki, ja, mēs redzam, kad ir grūti, ir reāli grūti, ja, teiksim, tādā ziņā, ka mūsu tirgus mas, mūsu tas, tā saucamais economy of scale, nu, economy of scale, tas mērogajamība, vai kāds vārds latviski, ja, kas nozīmē, ka tev noteiktam uzņēmumam jābūt noteiktam apgrozījumam, lai tev tās fiksētās izmaksas, nu sektu un būt, nu, tā kā tā peļņa būtu pietiekami liela, ja. Tas ir grūti sasniedzams, Latvijas tirgus ļoti maz, nu, ļoti grūti laiki īstenībā, nu, vienkārši nelido. Es teiktu tā, ka tā ir, nu, vārdi, teiksim, nu, veiksme, bet man liekas, tas ir tāds angliskais vārds luck. Nu, ka tā ir tāda, nu, ka, teiksim, nu, tur success un luck, ja, teiksim, es nezinu, kā to pareizi iztulkot. Cūcem, jā. jo kaut kādā mērā, ja, jo faktiski ir tā, kad tas, protams, nav, nu, tas biznesā bieži vien arī ir īstenībā. Kā tev bieži vien paveicis? Nu, tas ir gan dzīvē, gan biznesā, gan visur. Kā tev paveicis? Dažreiz ir cūcenes, dažreiz cūcenes nav. Dažreiz ir tā, ka no mūsu portfeļa mēs redzam tā, ka it kā visi priekšnoteikumi, viss ir pareizi, viss it kā pareizi izskaitļots. Nu, nevarētu būt kaut kādu problēmu. Ir problēma. Jā, tā kā, nu, To, nu, vispār tādu, nu, tā kā paredzēt, izskaitļot vai kaut ko tādu, nu, tas ir diezgan sarežģīti. Jūs viņiem palīdzējāt virzīties kaut kur? Protams, nu, kā, nu, mēs bijām tur, mums bija padomi, mums bija, teiksim, tur, kas saka, iedrošināja viņus tur, kustēties, pārdot tur, teiksim, savu preci un tā tālāk, tur arī pareizajā brīdī tomēr nolēmām, kad tas uzņēmums jāsāk, nu, pārdot, jātirgot un teiksim, tādā ziņā, ka tā, nu, ka tā tieši, teiksim, no finanšu investoru, mēs nebijām vienīgie finanšu investori tajā darījumā, bet tieši no finanšu investoru viedokļa, es domāju, ka mēs pienesām ļoti daudz, nu, ļoti daudz tam uzņēmumam, jā. Neapšaubām ir laba kombinācija, tur bija. Tur bija tā, ka tur bija finanšu investori, zinātnieki un menedžments, kas īstenībā nebija zinātnieki. Tā ir laba kombinācija. Tādā ziņā, ka, nu, kad zinātniekam, nu, viņam ir savu tā, nu, nu, tādu pasauli, viņš tā drusku tā, nu, kaut kā tā, viņam kaut kāda tur ienākumi, kaut kāda tur izdzīvošana, kaut kas tāds, nu, tur tas tā, nu, tā, starp citu, jā, teiksim, kaut kādi mērķi, kaut ko sasniegt, nu, tādā ziņā tas ir nekādā ziņā negrib apvainot zinātniekus, bet tie tomēr citi cilvēki, nu, tāpat, ka ir mākslinieki, tāpat, nu, mēs esam dažādi, ja. Un šajā gadījumā, teiksim, šajā gadījumā te bija ļoti laba tā kombinācija, ja, teiksim, tam tā saucamais setupam, ja, ja var tā pateikt, ja, tā kā tādā ziņā mēs palīdzējam, ja. Un tas pircējs, nu, es domāju, ka viņam tas darījums arī noteikti varētu būt sekmīgs. Un kas būtiski, kas, nu, to es neteikšu, tas ir līguma ierakstīts, ka nedrīkst to teikt. Nu, tā parasti ir. Nu, mēs nopelnījām, var teikt. Bet kas būtiski ir tas, ka tā kompānija paliek Latvijā.
respektīvi ir tā, ka tas viss paliek Latvijā un tas viss attīstīsies. Un tā ir baigā, nu, manuprāt, baigā vērtība. Zināt, būs tāpat kā tie malus darītājiem, sāka vienā krāžā šeit, tad Jā, to es, protams, nevaru paredzēt, bet es zinu to, kad tas darījums tika parakstīts, tad mēs tur visi sēdējām un spriedām, un te viņi teica, nē, ka mēs te Latvijā, ka mums arī tur kaut kādi mērķi, ka viņam jāatrod tur vēl kaut kādas ražošanas telpas un tā tālāk, tā kā, nu, tie plāni tika kalti jau par, nu, par šo tieši. Nu, bija, jā. Tas nav ražošana, tas ir pakalpojums, tas ir pārklājums saucamais, jā. Jā, bet viņam bija kaut kāda Jā, nu, viņi bija ļoti mazi, bet viņi bija, nu teiksim, tirgus jau ļoti mazs, teiksim, pie mums un tā, un tas pieprasījums pēc tāda, nu, teiksim, it kā no vienas puses neredzamas lietas, ka, nu, tev pārklājas, pieņemsim, detaļu, un viņa, teiksim, lietojās ilgāk, nu, viņš, tā kā Latvijas uzņēmējiem tas tā varbūt īpaši, nu, kas saka, ja pērk, tad ļoti labi, jā. Bet pieņemsim kaut kādā, nu, tajā pašā Vācijā, kur tā auto industrija ir, kur tās ķēdes un tā, nu, tiek, nu, viņas tiek pārklātas visu laiku, jā, jo principā, nu, visos mūsu automobiļos, jā, tā kā, nu, tur jākalpo tam visam diezgan ilgu laiku, jā, teiksim, lai tas viss tur nenotrinās un tā tālāk, tā kā tam ir, nu, tas ir baigais trends, teiksim, tā, vispār kopumā. Tad viss? Vairāk nav? O, ja es to zinātu. Es nezinu. Nu, principā ir tā, ka mēs tur tā kā centāmies domāt, analizēt un kaut ko tādu tur darīt, jā, bet faktiski, zini, kas ir? Tas secinājums ir tāds, ka ja ir laba komanda, ir labi cilvēki, jā, Nu, viņi izdomās un jebkurā nozarē, nu, bet jebkurā. Nu, viņi izdomās, ko izdarīt, izgrozīsies, nopelnīs un tā tālāk, jā. Un pat šietami kaut kādās tādās, nu, nezinu, tur pat grimstošās nozarēs viņi tur var visu izdarīt ļoti veiksmīgi. Nu, tā kā, piemēram, Stream Network. Es nesaku, ka telekomunikācijas ir grimstoša nozare, bet tas viennozīmīgi, kāda tas situācija telekomunikācijas ir, mēs visi maksājam arvien mazākas un mazākas maksas. Par, un tas ir otra tendence, kas notiek. Cilvēku plūsme. Mēs visu laiku paliekam mazāk Latvijā. Līdz ar to klienti jau mazāk. Ja, tad respektīvi nozari jau ir ļoti grūti. Ja, bet cilvēki nu, ištukoja, izdomāja un auk. Un ļoti labs apgrozījums, ļoti labi EBITDA, viss notiek, ja. Tā kā, nu, es teiktu, kad, teiksim, es arī tur centos tur lauzīt to galvu, bet nu, baigi grūti pateikt, ja. Teiksim, to, ko mēs daram, mēs tomēr izvēlamies investēt tā kā tādās pārbaudītās vērtībās, pārbaudītās nozarēs, ja, to, ko mēs daram, ja. Bet tajā pašā laikā mēģinam arī pamēģināt kaut ko, nu, tur mums ir startups tur skandu ražotājiem, ja, teiksim, tur tādam interesantam risinājumam, ja. Nu, kaut ko jau mēs mēģinām, ja, tur, nu, teiksim, Ehrenpreisā ieguldījāmies tur tajā riteņu, nu, tā kā ražotnē, ja. Un kaut kādus eksperimentus mēs tur veicam, ja, bet, nu, vai viņi būs tur sekmīgi vai kaut kas tāds, Nē, mēs tur neinvestējām. Mums atnāca šis projekts, bet mēs neinvestējām, nu, Tas ir gamblings, nu, mēs tā kaut kā tā īsti. Nu, var, visi jau, nu, es domāju, droši vien, ka beigsies visi jau laimīgi viņiem, bet vienkārši negribējām tajā piedalīties. Kurās nozarēs jūs neinvestējāt? Mums ir tā kā vat, Eiropas Savienības struktūra fonda. Šī nauda savā ziņā ir Eiropas Savienības struktūra fonda nauda. Un tur ir nozares, nu, tur azartspēles, tur ieroči, kas tur bija alkohols. Nu tādas sliktas, nu, narkotikas nevar. Tā ir ražošana, metālapstrāde, kokapstrāde, vai kaut kāda peču ražošana, vai IT, tad konsultāciju pakalpojumu, nav kaut kas tās taustāms? Noteikti nē.
Faktiski ir tā, ka nu, tāpat kā reklāmas aģentūrā mēs nekad neinvestētu. Nu, tas ir bizness, tas ir, nu, tāds, tas ir nu, ģimenes. Tāpat arī, piemēram, starp citu, arī mūsu kompānija neviens neinvestēt. Jā, jo, ja tur ir cilvēki, tur ir bizness. Tur nav cilvēki, tur nav bizness. Saprotat? Nu, vienkārši tādā ziņā, ka tas ir, nu, tāds, nu, tas ir pakalpojums. Jā, viņš nav mūsu. Mēs varam investēt nekustamā īpašumā, bet, teiksim, tur... Mēs to varam. Vienīgais tur ir ierobežojoši faktori nekustamam īpašumam, tur mēs nevaram investēt tajā residentials, tas ir dzīvojamais segments, mēs to nevaram darīt. Mēs nevaram tādos tīros birojos investēt. Mēs varam, piemēram, loģistikas centru uzbūvēt. Mēs varam kaut kādu kaut kādam ražojošam uzņēmumam jaunu ražošanas tur, tiksim, tur cehu vai kaut ko tādam iedot, ja? Kaut kas, nu, kaut ko tādu, bet mēs nevaram to dzīvojumu segmentu un birojus mēs nevaram. Tas nozīmē, ka visdrīzāk tā, ka būtu jābūt kaut kādiem potenciāliem ražotājiem, kurš grib kaut kur saražot, un tad mēs varam būt tie, kas priekš viņa to uzcels, ja? To māju, un viņš mums tur kā mums izstarīs, obligāti jābūt pašu biznesa operatoram. Tur jābūt pašu biznesa operatoram. Tur ir nians, jo Eiropas Savienības naudas nevar būt uz spekulāciju vērstas, ja tur ir tiksim, tādā ziņā, ja mēs piemēram paši, es nezinu, tur pašu savu naudu guldīt, tad loģiski, ka mēs varam darīt jebko, bet šajā gadījumā tomēr tur visu laiku tā Eiropas Savienības nauda visu laiku tiek domāts par, nu, kur ir tā pievienotā vērtība. Tur, nezinu, tur darba vieta, nu, tā, nu, caur tādu griezumu vairāk, jā, teiksim, tā reizē, nu, īstenībā tas ir baigi grūtais uzdevums, jā, jo, kur viņš ir grūts, jā, tur ir ļoti daudz ierobežojušu faktoru, un reizē jānopelna. nu, vat, pamēģina, teiksim, to visu sakombinēt, tā kā tādā ziņā tas ir tāds, bet, piemēram, ja mēs gribam būt šajā biznesā, citas alternatīvas nav. Nu, piemēram, ja mēs, teiksim, piemēram, aiziet un mēģināt savākt naudu no privāta personām, tad tas nav iespējams. Tādā ziņā tas nu, tā, respektīvi, šī nozare vēl pagaidām ir, tad, nu, kā Rudolfs teica, bērna autiņos, un tad, attiecīgi, tad, nu, tad valsts nauda, tad tur, tā kā tālāk, tur institucionālā investori, un, nu, tad tur varbūt var kaut ko tur pēc kaut kādiem gadiem, tad teiksim, tad varbūt katrs tur, nu, katrs iedzīvotājs ne, bet nu, jau tur privāta persona un tā tālāk, jā. Dažas privāta personas iegūda, tur saucamie biznesa eņģeļi, kas tur gulda naudas, tur dažādos projektos, man liekas, arī tad Latban organizācija ir, kur tur viņus apkopo, bet nu, salīdzinoši ļoti maz. Kā ir lauksaimnieciski rakstura uzņēmumiem, teiksim, ražotājiem, kas vēlas iegādāties lauksaimniecību aizmantojumu zemi, teiksim, un ražot uz tās produkciju un tālāk? Jā, tad es sapratu, jā. Nevar būt pirma apstrāde, nevar būt, bet, teiksim, tas nozīmē to, mēs nevaram kartupeli nevaram, vienkārši kartupeli izņemt ārā no zemes, mēs nevaram. Savukārt, ja kartupeli izņemam no zemes un apstrādājam viņu kaut kā, tad to var darīt. Tas ir tas. Es pareizi Rudolfs saku? Primārā ražošana nav atļauta, bet visi, kur ir pēcapstrāde, ir atļauta. Čipšu fabriki, teiksim. Čipšu, jā. Čipšu. Nē. Mums viss patīk. Tur ir tas ir tas, ko es teicu, ja, ka mums ir jānopelna un mums ir daudz ierobežojuši faktori. Ja, tā kā tādā ziņā tas nav tā, kā mums nepatīk. Bet... Cik tā lietā pirms, teiksim, tam pašam kartupelim ir... Es viņu iestādu, dabūju ārā no zemes, bet man viņš pēc tam ir jāfasēlē, es viņu tālāk varu tajā pārdodumu fasēšanu. Mēs varam guldīt tajā fasēšanas, tur, jā, ot, to mēs varam darīt, tas ir bez problēmām, jā. Tā kā, bet... Šāda tipa, teiksim, lietā būtu tas procents tuvāk apukšējiem slieksnim vai augšējiem slieksnim? Tā varbūtība, ka mēs ieguldītu tādā projektā, tas ir... Tas ir, nu, tas procents,
tas, ko jūs gribēsiet atpakaļ, teiksim. Ah. Riska procents, ja? Jā? Ok, ok. Zin, kas tur ir tā, ka tur ir, nu, šajā biznesā tur jāskatās, teiksim, tas, tie, nu, tie riski jāskatās tādā ziņā, kāda ir uzņēmuma vēsture, vai tā pieredze ir vai nav. Ja, ja piemēram, ja tas uzņēmējs tikko tagad sāk to darīt, tā varbūtība, ka viņš būs sekmīgs, ir mazāka nekā varbūtība, ka turpmāk būs viss sekmīgi, ja viņš jau ir darījis. Ja. Tad otrām kārtām, vai tur ir jau, teiksim, to aktīvu bāzi jau pietiekami vai nav pietiekami aktīvu bāzi, kā tāda tam uzņēmuma. Ja. Nu, nezinu, trešām kārtām kāds noiet, nu, kāda tur noiet tirgu, vai ir tur klienti jau vai nav klienti. Ja. Nu, visi šie faktori jāsver, jāskatās, ja, un tad mēs piedāvājam to likmi. Un tad lauksaimniecība ir citā riska grupā, jo tomēr ir neregulējami faktori, laikapstākļi. Nu, jā, nu, katru, laikam, lauksaimniecība bija tā, ka laikam, katrus četrus gadus, jā, laikam, tur kaut kādu, vai nu, kataklizma, kaut kas tāds, jā. Bet, nu, tajā pašā laikā tos trīs gadus ir ļoti, nu, viss ir ļoti labi. Un ja saimnieks ir ļoti labs, viņš veic tos, nu, tā saucamās uzkrājumus, tajos gados, lai tajā ceturtajā gadā, nu, tad viņi izdzīvot, ja. Un atkal tas ir cilvēks, ja, teiksim, tādā ziņā, ja tā komanda saprot, ko viņi dara, tad mēs labprāt tādā komandā investējam, pat nestoties uz tiem riskiem. Jā, jā, jā. Nē, bet jūs dodat naudu un viņš tālāk pēc saviem ieskatiem, tā vismaz tāpēc tiek ierobežots, nu, teiksim, drīkst iegādāties tikai, nezinu, traktoru, vai tas, vai tad nedrīkst tiek ierobežots, bet ne tik stingri, kā piemēram, grantu gadījumā. Ja? Piemēram, grantu gadījumā es zinu tā, ka tur, pieņemsim, tu iesniedz to, nu, projektu, ja? Tad tu, piemēram, pērc to, nu, kaut kādu tur līniju, un tai līnijai pat jāatbilst tur, nu, kaut kādam tur numuram uz tās iekārtas un kaut kā tāda. Ja? Mums tādā ziņā ir dusku elastīgāk, ka mēs tā kā pēc būtības skatāmies, respektīvi pēc būtības, teiksim, ir jauna līnija, un tava jaunajai līnijai arī tā nauda jāiegūda. Jā, nu, respektīvi, birokrātija mazāk, bet pēc būtības, nu, jebkurš, kas dos, nu, ja, piemēram, arī jūs, ja personisko naudu dota, ja, nu, droši vien, ka jūs tā kā, nu, gribētu, lai to naudu novirza tieši tam, nu, kam... Birokrātija, jo, teiksim, no lauksaimnieciskā viedokļa, jo pašiem lauksaimniekiem ir birokrātija ir smags jautājums. Nu, jā. Tādēļ pazināt, tas ir tikai par labu. Tas ir par labu, jā, tādā ziņā, tas ir par labu, jā. Nu, tā ir, jā. Bet jebkurā gadījumā, ko es gribu pateikt, ka jebkurš biznes, kurā mēs investējam, vienmēr ir risku. Tādā ziņā, ka bez riska to nu, nu, mēs nevaram, ja, jo faktiski ir tā, ka arī bieži vien arī, ja tam uzņēmumam ir, nu, viņam ir apgrozījums un vispārējais, viskārtībā, ja, mēs vienmēr subordinējam savu aizdevumu bankai. Tas nozīmē to, ka, ja gadījumā, nu, tā kā ar uzņēmumu kaut kas notiek, ja, slikts, tad banka ir pirmā, kas nu, kaut ko savāc, un tad tikai mēs varam uz kaut ko pretendēt, ja. Tā kā līdz ar to, jebkurā gadījumā tas arī procents, kur es tur nosaucu, ja, kāpēc viņš ir tāds, tāpēc, ka vienmēr, nu, vienmēr riska kapitāls saistās ar risku, ja, teiksim, par risku, nu, tādā ziņā, kad arī, nu, tas atkarībā no stadijas, ja, bet, pieņemsim, bija jautājums par to, nu, agrīno stadiju, kad investē tikai tur, nu, kaut kādā tur, nu, softā vai aplikācijā vai kaut kā tā, nu, tie riski ir milzīgi. Nu, viņi ir vienkārši milzīgi, ja, teiksim, tādā ziņā, ka tur jābūt tam portfelim, jābūt, nu, no 50-100 projektiem sastāvošam, lai varbūt viens tev daudz maz, nu, kaut ko nopelna, ja. Un attiecīgi ir tā, ka, protams, kad jo vairāk tu ej, teiksim, tajā, nu, investīcijā, kur jau uzņēmums ar pieredzi, nu, viss jau strādā, un tālāk riski, protams, samazinās, ja, teiksim, tā, nu, stipri samazinās, bet arī peļņas norma samazinās attiecībā pret to, nu, sākotnējo stadiju. Tā kā tur ir, nu, mūsu biznes ir riskants, nepavēlta tāds nosaukums.
Es saprotu, ka vairāk jautājumu no auditorijas puses nav. Es vēlos teikt paldies arī runātājiem, Normundam, Rudolfam un Mārcim. Paldies par jautājumiem. Jā, patiešām bija, kā saka, interesanti paklausīties uz jautājumiem un atbildēm. Tagad mēs pārslēgsimies uz nākamo prezentāciju, ko es prezentēšu par Invest Horizon projektu. Mēs šodien jau tā kā jau pieskārāmies to, kad ir šī viena puse, kad ir šīs investīcija devēji, bet ir arī otra puse šeit investīcija saņēmēji. Un tas ir bišķiņ tas, par ko es gribu pastāstīt šī projekta ietvaros, kas varbūt gribētu praktiskāk drīzāk dot jums iespēju sagatavoties labāk šiem te investīciju devējiem piedāvāt savu uzņēmumu, kur varētu būt interese meklēt investors. Mani sauc Līga Abolis, es Latvijas sirdniecības rūpniecības kameras Eiropas Savienības projekta daļas vadītāja, un šis patiesībā ir Eiropas Savienības projekts, ko finansē Eiropas komisija. Mazliet īsumā ir tā oficiālā informācija par projektu. Tas ir starptautisks projekts ar vairāk kā 10 starptautiskiem partneriem, kas attiecīgi ir pieredzējuši gan inkubātori, investori, mazo video uzņēmumu pārstāvji un arī universitātes, kas faktiski var izveidot kvalitatīvu saturu priekš jums, kā jūs varat apgūt veidu, kā piesaistīt investīcijas. Projekta iespējas jūs varat izmantot līdz 17. gada maijām, un projekta mērķis ir veicināt investīciju piesaistīt inovatīvus mazos vidējos uzņēmumus, izmantojot divpusējo pieeju. Tas ir tas, ka mēs sagatavojam un informējam mazos vidējos uzņēmumus par investīciju piesaistīt un ieviešanas procesiem. Tā ir tā praktiskā daļa, kur minēja par šiem biznesa plāniem, par finanšu plūsmām un tā tālāk. Un otra daļa ir, kad mēs strādājam projektu ietvaros, arī informēt potenciālos investors par investīciju iespējām un veidiem inovatīvos mazajos vidējos uzņēmumos. Tā pa lielam projektam tā doma ir tāda, kad kāpēc ir šis tapis, ir tas, kad ir šī te uzņēmuma par kapacitāti, kur mēs runājam par to, kādā veidā piesaistīt investors, kādā veidā sastādīt šos te plānus, un ir šis te pieejamais finansējums, pa vidu ir plaisa. Un kā arī Glāzgavas universitātes profesori minējuši, ka piedāvājot finanšu risinājumus būtu ne tikai jāņem vērā finansētāja interesi, bet gan arī finanšu saņēmēja interesi, kā rezultātā tikt uzlabot darījumu un finanšu plūsmas kvalitāti. Jo kā arī mums kolēģis šodien minēja, kad ir šī situācija, kad ir vesela kaudz ierobežoja faktori, bet ir jāpaspēj nopelnīt, un laulības ir uz 5 gadiem. Un vēl visādi citas prasības, tad ir arī tā otra daļa, kad uzņēmējiem arī ir tās viņa praktiskās intereses un vajadzības. Un tas ir tas, kur ir jāmēģina tā kā šīs intereses apvienot. Te ir mazs ieskats Eiropā, ko arī kolēģi minēja, ka ASV šī investīcija piesaist uz risku kapitāla fondiem ir krietni lielāka Eiropā. Tas ir ļoti sadrumstalots, pietrūkst informācijas gan neret kādreiz investoriem par inovatīviem uzņēmumiem, maziem vidējiem, bet sevišķi gan arī uzņēmējiem ir vājas spējas pa piesaistīt šīs investīcijas. Arī kolēģi minēja, kad ir izaicinājums atrast specifisku projektu investors, ja kā tur nanotehnoloģijas vai vēl kaut kas pilnīgi kosmisks. Un, protams, arī trūkst informācijas par investīciju labajiem piemēriem, ko mums arī kolēģi šodien minēja, kad arī ir šie labie piemēri, ja, kad reizēm mēs Latvijā dzirdam vārdu investors, riska kapitāls, mums liekas, saka, Dievs, tas ir, nezinu, tur pušļotājs vēl kaut kas, ja, kas un tūlīt mums noplēsīs 50% no mūsu, tā jau varbūt minimāliem ienākumiem. Projekta mērķis ir tā kā veicināt šīs te stereotipus, varbūt samazināt un arī dot praktisku ievirzi, un tas ir tas galvenais, ka mēs vēlamies palielināt investīciju skaitu un kvalitāti un samazināt sadrumstalību investīciju piesaistē Eiropas Savienībā. Kā saka, tur ir informējam, apmācām, vadam vidi. Pa lielam tā ir tāda platforma investhorizon.eu, kuras ietvaros tiek apvienotas 4 daļas. Tas viss notiek internetā, tas gan ir angļu valodā, bet ir arī praktiskā daļa kā semināru, konferences un fórumi. Bet pa lielam šajā te platformā tad tiek apkopotas 4 ieinteresētās puses šajā tēmā. Tātad uzņēmējiem uz šīs platformas bāzes ir iespējams attīstīt zināšanas, uzlabot biznesa piedāvājumus un atrast investorus. Tad ir pretējā pusē ir investori, kuriem ir iespēja attīstīt idejas par to, kur varbūt atrast kādu mazo video uzņēmumu, kurā būtu vērts investēt.
sekot kvalitatīvu mazo video uzņēmumu piedāvājumiem un iespējams arī atrast investoru partneri, kur var kopēji divi investori kaut kur kopēji arī investēt kādā uzņēmumā. Politikas veidotājiem, protams, šī platforma atkal dod informāciju par to, kā izstrādāt jaunas iniciatīvas, izmantot projektu resursus un tā tālāk. Tas vairāk varbūt kādreiz uz, nezinu, pašvaldībām vai kaut kur tur. Un nevalstisko organizāciju sektors, tas ir kā tirdzniecības rūpniecības, kamēr ka mēs varam izmantot šos internetu rīkus, atbalstīt savus biedrus un sniegt arī konsultācijas, ko es pašlaik jums stāstu, kad ir tāda iespēja bez maksas iegūt praktiskas zināšanas. Tātad pakalpojumu uzņēmumiem, ko šī platforma piedāvā, ir tas, ka jūs varat izvēlēties savu saistošo e-mācību kursu, jūs varat izveidot savu uzņēmumu profilu, kuru starp citu pēc tam ir arī eksperti, kas šo te profilu izvērtē un sniedz jums komentārus par to, ko jūs esat, kā jūs sevi esat prezentējuši investoriem uz savu ideju un jau parādat, varbūt parāda šie eksperti arī virzienu, ko jums vajadzētu varbūt tā kā apdomāt, pievienot šiem savam piedāvājumiem investoram. Tad ir šie te praktiskie semināri, kuri ir klātienes pasākumi, kuros notiek informācija. Mēs arī Latvijā plānojam februārī, martā organizēt praktisku apmācību par investīciju piesaisti. Tad notiek arī investīciju fórumi. Viņi gan, diemžēl, Latvijā nenotiek. Viņi ir drīzāk startautiskā mērogā notiek Eiropā. Un, protams, arī būtu iespēja aktīviem un iesaistīties šajos fórumos, un, protams, ir arī šie fórumi, kas ir online vidē, tātad arī internetā jūs varat diskutēt un meklēt kontaktus. Nu jā, un tad tas viss sasaucās ar četrām prioritātēm par zināšanu celšanu, uzlabot biznesa piedāvājumu un atrast investorus. Investoriem šis projekts sniedz pakalpojums tādus, ka arī ir iespējams izmantot šos e-kursus, kas varētu būt saistoši ar investoriem par, tas varbūt, es domāju, ka nav ZGI kapitāla jautājums, bet varbūt ir arī citi investoru fondi, kur, piņemsim, inkubātori paši var arī apgūt kaut kādas liederīgu informāciju. Tad ir izveidot investoru profilu, tas nozīmē, ka ir šāds fonds, kurš meklē mazos vidējos uzņēmumus, kuros viņi būtu gatavi investēt. Tad piedalīties investoru webināros, kur ir atkal kontakta veidošana, diskusijas un tā tālāk pieredzes apmaiņa pārskatīt uzņēmumu piedāvājumus, kas Invest Horizon mājaslapā ir attiecīgi iesnieguši savu ideju piedāvājumus. Un piedalīties investīciju fórumos, protams. Un tas, protams, atkal sasaucās ar tām projektu idejām, kur ir attīstīt idejas, sekot piedāvājumiem un investīciju partneri. Te ir mazs ieskats par to, ka nu, mēs, protams, mums ir e-kursi, apmācības un dalība pasākumus un politikas veidotājiem. Varbūt arī tiek plašāk izstāstīts tas, kas tad īsti šī te investīcija piesaist, jo, kā mēs nereti zinām, arī Latvijā ir šī sistēma, kad ne visur valsts iestādē zinošie sadošie cilvēki ir tādi nu, praktiski informēti par praktisko biznesa vidi. Ja? Un tad šī ir tā platforma, kur viņi var kaut kādu informāciju gūt. Šī ir Invest Horizon mājaslapa. Pa lielam viņi ir vienkārša. Kā saka par, tad ir pakalpojumi, kur mēs redzam, kur ir viss attiecīgi par apmācībām, par akadēmijām un tā tālāk. Un tur, šeit man laikam nav gaismiņa, augšējā stūrī login un register. Un tas nozīmē, ka šeit jūs varat reģistrēties un veidot šo te savu profilu. Vai jūs esat investors, vai jūs esat uzņēmums, kurš vēlas sevi šajā šo platformu prezentēt. Par e-kursiem, ko šeit jūs varat iegūt tēmas, ir dažādas, tās ir bez maksas, visi šie pasākumi ir bez maksas, tie ir e-kursi, tā arī par tēmas ir par investīciju piesaisti, investīciju veidi, uzņēmumu vadīšanu, uzņēmēju darbību, nozara tehnoloģijas un kapitāla ieguldījumu. Tas nozīmē, kā arī kolēģi minēja, ka tur tiek aptverts trīs līmeņi, kad ir gan ideja, gan menedžments, gan arī šis finansētājs. Tad ir investoru attīstības programma, kur ir webināri par investīcijām, par piesaistu procesoriem, investoru veidu un rīku, investoru tendences nozarēs potenciāli augošās tehnoloģijas un inovācijas Eiropas līmenī. Tad ir šīs te apmācība akadēmijas, kas arī ir online, kur ir šīs 57 akadēmijas visā Eiropā dažādiem līmeņiem pārnozaru pielāgotas apmācības mijiedarbībā arī ar citiem uzņēmumiem, pieredzējuši treneri. Šāda viena akadēmija, kā jau es minēju, būs šajā tēmā. Februārī, martā šeit pat pie mums Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamerām. Un tad ir investīcija piesaistes kvalifikācija. Tas arī tas, ko es minēju, kad bez maksas nozars eksperti izvērtējums par uzņēmumu investīciju profilu, ko jūs izveidojat šajā platformā un kas sniegs jums rekomendācijas.
un salīdzinās arī ar citu uzņēmumu piedāvātajiem profiliem un sniegs ieteikums, kā palielināt iespējas piesaistīt investīcijas, lai jūs arī paši būtu vairāk sagatavoti šai sarunai ar investoru. Tad ir šie fórumi par investīcijām, 29 investīciju fórumi Eiropā, pārnozara, un tur jūs varat atrast savus izvēlētos īstos investorus, starptautiskās iespējas, aktīvi investori šos fórumus parasti apmeklē. Un tad es jums faktiski aicinu pieteikties un izmantot. Kā jūs varat iegūt informāciju par to, kas notiek šie te projekti Invest Horizon ietvaros? Jums vienkārši ir jāreģistrējās šajā lapā, un jūs regulāri saņemsiet šo informāciju, kad notiek fórums, kad notiek apmācības, kad notiek konsultācijas un tā tālāk. Visa informācija arī par mācību materiāliem, ko viņi publicēja vai atjauno kaut ko, jūs arī saņemat informāciju. Faktiski jums vienkārši ir jāapmeklē šī mājaslapa, jādraudzējas ar angļu valodu un attiecīgi jāsako līdz jaunumiem. Paldies par uzmanību, vai ir jautājumi? Tas ir domās tā, kā uzņēmums esošais, viņš tiek iepakots, lai viņš tādu labi izskatītos. Jā. Bet patiesībā tā, jūs sākumā to iepakošanas formātu sākat pats, un tad jums palīdz pilnveidot šo iepakojumu, un tad jūs tālāk jau esat iepakots, un tad jau varat arī piedāvāt sevi investoriem. Šajā platformai tas pluss ir tas, ka tas nav tā, ka nu, mēs tur veidojam kārtējo datubāzi, ja, kur jūs, kā saka, atkal kārtējo reizi savu iepakojat un neviens neskatās. Šajā platformas mērķis, ka mēs piesaistām gan no Eiropas šos investors, gan mazos vidējos uzņēmumus. Un attiecīgi šeit ir tā vieta, kur viņi var satikties. Arī interneta vidē, neskatoties to, ka varbūt nevienmēr ir iespēja kaut kur aizbraukt vai tam līdzīgi. Nu, piemēram, Latvijā mums fantastiski ZGI kapitāli atnāk un izstāst par sevi un par saviem piedāvājumiem, bet šeit jūs varat arī sasniegt citus investorus. Viņi tur ir, jo projekts ir no 14. Gadā, aktivitāte notiek, bet pa cipariem es no galas nevarēšu pateikt precīzi. Jo mēs vairāk Latvijā esam tādi kā informatori un arī attiecīgi organizējam šīs tā apmācības. Bet, ja vajag, tad es, protams, varu noskatrot precizēt informāciju un jums nosūtīt. Tur pat partneri ir investori, tā kā es domāju, ka tad nevajadzētu būt problēmas. Caur šo platformu? Tas arī tur man jāprecizē, jo šis projekts mums ir saka, tā, nu, diezgan jauns. Jo līdz Latvijai viņš patiesībā nonācis ir pavisam nesen, tas ir burtiski mēnesi atpakaļ. Kas tie vērtētāji? Tur ir kas mentors? Tie vērtētāji tā, ka viņi piesaistā no Eiropas dažādus ekspertus, kas strādā gan inkubatoros, gan kā investori, gan kā finanšu eksperti, gan kā citi. Viņi izskata CV, viņiem ir vesela procedūra, un tad viņi attiecīgi piešķir šo te vērtētāju ekspertu lomu šajā projektā. Un tad šie te cilvēki attiecīgi var tālāk darbojās, viņiem tiek iedoti noteikti uzņēmumi, kas viņiem ir jāizvērtē, viņi izskata šo te profilu, sniedz rekomendācijas un komunicē tālāk. Bet nu, tas ir startautiskā Eiropas līmenī. Jā, tur, sap citu, arī no Latvijas, ja arī interesi, var pieteikties kā eksperts, tur informācija ir reģistrējoties. Tad es paldies jums katrā ziņā par veltīto laiku šim semināram. Es ceru, ka jūs ieguvāt arī vērtīgu informāciju, jaunas atziņas. Un paldies arī par uzdotajiem jautājumiem. Labdien! Visi šodien uz biznesa pārdošanas semināru. Jo blakus ir vēl viens seminārs, vai kāds nav kaut ko sajauts? Tas ir arī par pārdošanu, lai cik smieklīgi būtu. Tā ir pārdošanas akadēmija. Nav neviens, ja? Viss kārtībā. Labi, mans vārds ir Jānis Krūskalns. Es esmu no kompānijas akadēmija. Un šodien faktiski es varētu padalīties ar jums divās lietās. Es esmu uzņēmējs, ja jūs prasat, kas es tāds esmu, vai skolotājs. Nē, esmu uzņēmējs. Baras vienkārši uzņēmējs, kurš savulaik ir gājis sauri biznesa pārdošanas pieredzei. Ir daudz strādājis ar citiem uzņēmējiem, un šobrīd es izveidoju sistēmu, ar kur mēs palīdzam uzņēmējiem cita starpā tikt uz nākamo līmeni. Un tas, par ko es šodien stāstīšu, to ir lielā mērā saistīts. Faktiski es gribu padalīties ar savu pieredzi un ar metodi, kuru jūs varat pēc tam pielietot savā dzīvē. Ir kāds pārdevis jau savu biznesu? Ir kādam tā pieredze?
forši bija. Patīk, vēlreiz gribas. Tā kā pēc tam, kad bija jāskatās, ko viņi ar viņu dara. Tā sajūta mēdz būt dažādas. Man bija pirmo gadu, man bija baigi grūti. Skatīties, kā viņi tur darās. Labi, sākam ar vienu tādu modeli. Varbūt esat redzējuši, varbūt nē, bet viņam ir fundamentāli svarīga loma šodien sarunā. Tie ir 5 soļi, kā biznesa aug. Faktiski, ja jums paveicās, jūsu biznesa iziet cauri visiem 5 soļiem, ja nē, nu tad tiek līdz kādam no viņiem. Pirmais izlaušanās fāze, tas ir tas stāvoklis, kad jūs tikko esat sācis biznesu. Nu, jūs jau mēģināt atrast, nu, kas tas ir pa produktu, ko es pārdodu, kuram cilvēkam es viņu, kāds vispār pērk vai kaut kas ir jāmaina. Pirmais gads, 2-3, kā, kuram, kurā biznesā. Tas, kas jums parasti tajā posmā dzīvē notiek, jūs esat viens pats, kam jātiek galā ar visu. Jums varbūt ir kaut kādi darbinieki, bet lēmumi ir jāpieņem jums. Visi skatās atpastā mutēm uz jums. Faktiski jūs esat jūsu biznesu. Ja jūs šajā posmā gribat pārdot savu biznesu, tad saprotiet, ka diez vai kāds viņu pirks. Jo bez jums tu nekā nav. Ja? Jūs esat jūsu biznesu. Ja jūs tam veiksmīgi tiekat pāri, jūs tiekat līdz otrajai fāzei. Otrajā fāzē ir tā, kad jums jau klienti ir, daudz maz naudas plūsma, pamazām sāk noregulēties, jums vairs nav jāuztraucās, no kā es nomaksāšu nodokļus vai algu nākamajā mēnesī. Pa laikam tas vēl uzspēl, bet tā vairs nav primārā problēma, tā kā pirmajā posmā, kur jūs mēģināt galvas sadzīt kopā. Jūs vairāk uztraucaties par peļņu, vai jūs uzņēmums pelna pietiekami daudz, lai jūs nosaktu investīcijas, kas ir ieliktas. Ja jums būs jāatjauno pamatlīdzekļi pēc kaut kāda laika, vai ar to naudas plūsmu, ko jūs ģenerējat, vai jūs to varēsiet izdarīt. Tas ir tas, par ko jūs uztraucaties otrajā fāzē. Jums faktiski joprojām jūs esat vienīgais lēmumu pieņēmējs, jums ir jau lielāka komanda, bet tādu normālu menedžeri vai vadītāju, kam uzticēt, tādu jums īsti nav. Plānošanas faktiski arī nekāds. Labākajā gadījumā jums ir kaut kāda naudas plūsmas prognoze, tur mēnesim trījiem uz priekšu. Šeit jūs varat sākt domāt par savu biznesa pārdošanu, bet protams, ka tas būs ar zaudējumiem. Jo joprojām uzņēmums ir viņa īpašnieks. Ja? Tur nabas saite. Iedomājieties, kas notiek, kad nedzimušam, nezinu, jēriņam, ja, tiņš uztais. Barības sulu nedod, nekas tur nepaliek. Ja jūs esat pietiekami veiksmīgi, jūs tiekat līdz trešajam solim, līdz trešajai fāzei, un šeit mēs izdalām 2 apakšfāzes. Pirmā, ko mēs saucam par attiešanu malā, jums faktiski ir tā sajūta, ka beidzot ir miers. Jums biznes ir baigi, strauji vai lēnāk, viņš ir audzis, jūs visu laiku esat cīnījušies ar viskā kādām problēmām. Te jūs pēkšņi sākat atelpoties. Jums ir labā roka, nu cilvēks, kuram jūs varat uzticēties, varbūt 2 rokas, uz ko varētu mēģināt paļauties. Darbi rit, kaut kā lietas iet, nauda nāk, klienti ir stabilitāte. Jūs sākat iztaisnot muguru un pastīties, ir taču sieva un bērni, ir man kaut kāds hobijs. Varbūt, ja jūs esat tāds pamanāmāks cilvēks, jums sāk piedāvāt iet politikā. Parādās dažādi ārēji kairinātāji, kas jūs it kā velk no tā biznesa nost. Un tad viena daļa uzņēmē šajā brīdī arī faktiski nolēma, kad ir laiks paiet bišķi malā. Ja, iedošu kādam sekotājam, lai viņš tās lietas virz uz priekšu. Šajā brīdī faktiski īpašnieks un uzņēmums sāk attālināties. Biznesa stratēģija ir stabilitāte. Pasarg Dievs kaut ko mainīt, jo viss ir tik trausls, tik grūti pelnīts. Labāk stabili, prognozējami, droši. Plānošana joprojām minimāla, bet bez naudas plūsmas varbūt ir kaut kāds marketing plāns, kādam pārdošanas plāns, varbūt nav visbiežāk jau. Ja jums ir kādas, nu, tās pamat sistēmas, ja, organizācijā, tur varbūt kaut kāda noliktava uzskaitvedība, kaut kas tāds, nekas advancēts tur vēl nav. Un īpašnieks labākajā gadījumā vada funkcionālos vadītājus, ja, nodaļu vadītājus. Šeit jūs varat sākt domāt par pārdošanu ar plusu.
Ja, ja jums biznes ir šajā posmā, var jau tā paskatīties, kaut kādu naudu jau var dabūt, tā ka nav jānožēlo pēc tam. Otra apakšsolis, ja tā var teikt, trešiem solim ir augšana. Šis ir kardināli atšķirīgs ar to, ka šeit īpašnieks domā par to, ka viņš varētu paiet malā tajā trešajā A solī. Trešajā B solī īpašnieks ir absolūti pārliecināts, ka viņš grib augt. Viņš grib dabūt savu biznesu lielu un varenu, zināmu, visā valstī, visā Eiropā, tirgus līderis, viņš grib izveidot kaut ko paliekošu. Ja man būtu jāzīmē tie soļi, es teiktu tā, pirmais, otrais, trešais A, bet tas trešais B un ceturta. Kāpēc? Pirms jūs ejat uz ceturto soli, jums organizācija ir kardināli jāpārkārto. Šeit jūs jau pats vadat to biznesu. Nākamajā tā vairs nevarēs. Jūs viens vairs netiksiet galā. Tā kļūda, ko parasti mēs te pieļaujam, mēs uztaisam sevi par pudeles kaklu. Un tas biznes vienkārši vairs nevar augt. Kā man viens uzņēmuma īpašnieks zīmēja sava uzņēmuma struktūru, uzņēmums, kurš nodarbina ap 200 darbiniekiem, gada apgrozījums ap 10 miljoniem, viņš uzzīmēja tā S, un tad bija tādas līnijas. Visa uzņēmuma struktūra. Jūs stāties priekšā, kāda ir sajūta, strādājot šādā biznesā. Kāds atvainājums kādi? Un kas notiek, kad es izņem ārā? Ja no tā biznesa, viņš viss sabrūk. Tāpēc tas nenormāli lielais rāviens šeit patiesībā ir uz tā rēķina, ka jums ir jāizveido sistēmas, komanda un mehānismi, kā tad, kad sāksies tā biznesa augšana, lai tas nesabrūk pa vīlītēm, bet lai tas izdzīvo, lai tas attīstās. Jo parasti uz ko noraujās, piemēram, trešajā A, neiztērēt visu naudu. Ko tas nozīmē? Jūs dzīvojat, jums ir normāli ienākumi, jūs aizbraucat ceļojumā ik pa 3 mēnešiem, mašīnu nopērkat sev, sievai, bērniem, visi kārtībā. Nu, tas biznes kaut ko ģenerē. Bet tad atnāk krīze, un jums nav uzkrājumu. Kirdik, tur vairs neviens neko nepērk. Vai arī jūs ieliekat labo roku, kas nav īsti labs menedžeris. Vai kaut ko apzogās, vai labu gribot muļķību izdara. Tie riski ir lieli, jūs gribat noturēt stabilitāti, bet tai pašā laikā, ja jums nav mehānismu, kā nodrošināt to, ka jūs kontrolējat ārējo vidi. Jo te vislielākais draudz ir tāds, ka vai nu ienāk kāds konkurents, ja no citas valsts, vai tirgū kaut kas pamainās. Nu, jūs esat, nezinu, grāmatu tirdzniecības biznesā. Nu, pamainās laiki un alles. Bet no iešpuses to ir baigi grūti redzēt. Jums vienmēr vai kāda ārpusē, kas jums parāda, re, kur nāk zilons. Viņš tev var samīt, paie bišķi maliņā. Tad trešajā B, šeit vajag ārkārtīgi nopietnu stratēģiju biznesam. Nopietnus detalizētus plānus izrādāt. Te vajag kvalitatīvus darbiniekus. Nevis tos, kas ir melnie strādnieki, bet tos, kas ir menedžeri, tos, kas vada cilvēkus. Pieredzējušus, gudrus, talantīgus, ambiciozus. Un paši saprotat, kad atpazīst kāds sevi šeit? Šeit ir bieži vien tā sajūta, ka neviens cits jau labāk pa mani neizdarīs. Kā lai es pieņemu darbā cilvēku, kurš ir labāks pa mani? Kā lai es viņam samaksāju? Tur ir vesela virkne ar visādām lietām, tāpēc tā ir tā grūtākā. Ja jums izdodas salikt visas lietas pa plauktiem, sistēmu, plāns, resursi, jūs varat nonākt ceturtajā, kas ir pacelšanās. Nu, tā ir tā īstā dzīve. Uzņēmējiem. Nu, tā, ka tas biznes no miljonu uz 5 iet pāris gados. Nu, kad ir šitāds rāviens? Tad faktiski jūs augat un skatāties, tās pamatproblēmas ir optimāls temps, ko tas nozīmē. Tajā brīdī jums nauda gāžas virsū, jums nāk jauni, viss notiekās. Tajā brīdī nedrīkst norauties un par ātru ieinvestēt kaut kur. Ja? Nopirkt kaut ko, ko jums vēl nevajag vai bez kā var iztikt. Jo augot jums visu laiku vajadzēs resursus, naudu, cilvēkus, sistēmas, visu vajadzēs. Tāpēc optimāls tēmas ir jānodrošina, naudu vajadzēs,
būs jāfinansē. Un nenormāli grūta lieta deleģēšana. Jums ir jāspēj deleģēt citiem. Jūs nedrīkstat pats vairs darīt. Un ja to jūs izdarat, tad jūs varat tikt arī uz ceturto. Šeit pārdot var ļoti pieklājīgu naudu. Kāpēc? Tāpēc, ka tas biznes iet debesīs. Visi skatās, šito vajag pirkt. Ja? Jums bieži vien jums skrien met naudu pakaļ. Negrib pārdot. Bet tad, kad tu tiec šeit, ja, līdz tāpēc, tur ir īstā lielā nauda. Te to biznesu maz, kas var iztukstināt. Tas faktiski tirgus līderis otrais sekotājs. Liels, stabils uzņēmums ar resursiem, ar aktīviem, kur var izdarīt jebko, ja, kur var tikt kaut kur tālāk. Labi, kāda ir jūsu sajūta, kurā fāzē ir jūsējais? Ir, ja? Labi, nesauciet. Bet paturiet pēc iesprātā. Parunāsim par to, kā pārdot savu biznesu par daudz maz adekvātu cenu. Kas ir jāpatur prātā, varbūt uz kā jāvērš uzmanība? Pirmais, ko es jums rekomendēju, gatavojieties tam saulaicīgi, 2-3 gadi iepriekš kā minimums. Un stāties priekšā, ka jūs gribētu nopirkt biznesu. Tas taču nav tā kā aiziet iPhone uz veikalu nopirkt, vai ne? Tur ir aprecēties, man liekas, vieglāk nekā biznesu nopirkt, jo tur ir tik daudz nezināmo. Tāpēc jūsu uzdevums kā pārdevējam ir iespējami labāk sagatavot savu biznesu priekš pircēju. Ja, lai tā, ka viņš uz viņu paskatās, viņam viņu sagribās, un lai viņš var saprast to biznesu. Kā reizēja šodien biznesa pusdienas ar vienu uzņēmēju, kurš saka, klausies, Jāni, kā lai atrod savam biznesam sekotāju. Un mēs tikko esam sākuši runāt, un garām iet vien mums kopēja paziņa. Tad jauna sieviete ambicioza, daudz panākumus dzīvē guvusi, savu laiku pie viņa strādājusi. Viņš saka, klausies, nāc pie manis daļās, ņem vadīt manu biznesu. Un tā jaunā sieviete tā zina, tā, jā, vai man tagad ir tik daudz ko vadīt, es labāk no kaut kā atbrīvotos. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas biznes nav tik seksīgs, lai gribētos viņu paņemt. Ne? Protams, ka viņai ir 300 citas lietas, ko darīt dzīvē, bet ja tev iedotu lielo iespēju, tu no viņas neatteiktos. Vismaz viņa noteikti ne, cik es viņu pazīstu. Tātad mums ir jāuzbūvē tā savu biznesa vērtību nedaudz. Tas tas, ko es domāju, ir gatavošanos. Vēl viena lieta priekš gatavošanās no elementāra, ja jūs zināt, ka jūsu biznesu pērkot vērtēs naudas plūsmu, naudas plūsmu ir korelē ar peļņu zināmā mērā, ja? Tad, kad jums ir jāiepērk pamatlīdzekļi, jūs viņus varat paņemt līzingā, vai ne? Un jūs viņus varat nopirkt. Ja jūs nopērkat pamatlīdzekļus, jūs viņus varat amortizēt. Ja jūs paņemat līzingā, jums tās ir finanšu līzingā izmaksas. Ja naudas plūsmi jums reiz čiks, pārdošanas cena reiz čiks. Tad, ja jūs saulaicīgi zināt, ko jūs gribat darīt, jūs varat daudz labāk sakārtot visu tās sistēmas. Ko vēl es jums gribētu ieteikt? Sakārtojiet pašu biznesu. Profit centra, esat dzirdējuši tā termina? Biznesā parasti ir vai nu vairāki produkti, vai vairākas nodaļas, vairākas lietas, kas rada ienākumus. Un bieži vien ir tā, ka ir kaut kādi produkti vai divīzijas vai reģioni, kas jums ģenerē peļņu. Un ir tādi biznesa virzieni, kas jums rada zaudējumus. Bet tie ģenerē apgrozījumu. Un tā, ka jūs zinat, ka jūs pārdosiet, un ja pārdodot jūsu biznesa vērtējas pēc peļņas, tad skaidrs, ka proficentus, tos, kas ģenerē peļņu, mēs audzējam, un tos, kas rada zaudējumus, mēs griežam nost. Ja, tādā nozīmē. Otra lieta – caurspīdīgums. Lai cilvēks ienākot no malas, paskatoties uz dokumentiem, viņam ir skaidrs par to, kas ir jūsu biznesa. Jo parasti tikai mums ir skaidrs, kas ir mūsu biznesa. Bet te ir jāsakārto tā, lai pārējiem arī. Un vēl viena lieta – radinieki. Ir kāds, kuram nestrādā radinieks savā biznesā? Ir daži. Tā, ka nāk pircējs, viņš negrib redzēt radiniekus. Ne pa kādu naudu. Jo viņam ir aizdomas, ka tur ir blatu sistēma bijusi. Tas nenozīmē, ka radinieki ir slikti darbinieki. Viņi ir uzticami bieži vien ļoti kvalificēti un labi, bet ir jāpaskatās, vai vajag tajā brīdī viņus tur iekšā.
dokumentus, finanšu, nu, auditu vajag uztaisīt gadu pārstam, līgumus salikt. Jums var likties smieklīgi, bet tas tiešām ir jāizdara, jo tā diena pienāks, kāds gribēs nopirkt. Un tad izmisīgi pa galvu, pa kaklu, baigi dārgi, tas viss maksās. Vēl viena lieta, par ko parasti nedomā, intelektuālais īpašums. Jums ir mājaslapa. Mājaslapa ir adrese. Dien. Vai viņi ir droši noreģistrēta? Vai jums ir preču zīme, kur ir aizsargāta? Vai jums ir kaut kāds cits intelektuālais īpašums, patents? Droši nāca tuvāk. Šitās lietas parasti prasa laiku un zināmu naudu, bet tā, ka viņas ir sakārtotas, viņas atmaksājas. Nu, piemēram, mēs tagad sākām Bosijas sistēmu lietot Latvijā. Mēs viņai izdomājam latvisko nosaukumu uzņēmēja gēnsu. Un pirmā lieta, ko mēs izdarījām, mēs viņu piereģistrējām. Tas mums izmaksāja, es neatceros, 600 latus vai kaut ko tam līdzīgu. Prasīja kaut kāds 2-3 mēnešus. Bet smējieties, pēc gada, tā ka mēs jau bijām, zinām, atpazīstamību izveidojuši tam vārdu salikumam. Tu ieraksti internetā un uzreiz izlec visu kaut kas. Parādījās studentu uzņēmēja gēns. Kas ir tas pats? Viņi bija pietiekoši godprātīgi, viņi atrakstīja, vai viņi drīkst lietot, jo kāds viņiem bija pačukstējis, ka mums ir reģistrēta preču zīme. Ja, viņi noņēma nost to preču zīmi. Bet ja jums nav, piedodiet. Jūs uzbūvējat mašīnu, un tad jums piekāp pilns ar imigrantiem. Šito nevajag. Ja, piereģistrējiet. Un pēdējā lieta, sakārtojiet sistēmas un aprakstiet procesus. Lietošanas instrukcija iedodiet tam cilvēkam, kurš nopirks jūsu biznesu. Ja viņš no jums pērk, nezinu, pamatlīdzekļus, who cares? Bet ja viņš no jums pērk biznesu, tad nu vajadzētu, lai vismaz pamats sistēmas jums ir iekšā. Jo ja viņu nav, tad, protams, biznesa vērtība ir stipri zemāka. Trīs vērtēšanas metodas faktiski eksistē. Šitā ir tā, kas patīk pircējiem. Aktīva vērtība. Un ir īpaši pakalpojumi biznesa atnāk, ir 5 datori, atlikusī vērtība katram 100 eiro. Es piedāvāju pirkt tev biznesu par 500 eiro. Grib pārdot? Nu, nepārdot neviens par šo. Bet reizēm, tīpaši lielu uzņēmumi, tad ņem vērā. Vai kad ir ārkārt, nu, lauksaimniecībā, ja, kur ir ļoti liela aktīva vērtība vai ražošanā, ja, tur tas ir svarīgi. Parasti pērk pēc naudas plūsmas. Nu, un vēl viena lieta, ko jūs varat izdarīt, kāds pārdeva, pa cik nopirka? Viegli bija pārdot, kā viņi skatījās, un tad jūs varat samērot, vai tā jūsu cena, ko jūs gribat, ir adekvāta vai nav. Kas varētu būt tie cilvēki, kas no jums varētu pirkt? Jo atkarībā no tā, kas varētu būt iespējamais pircējs, protams, mainīsies gan tas vērtēšanas veids, gan tas, kā jūs to visu darīsiet. Nu, pirmais – radi. Jocīgi, vai ne? Bet es teiktu, ka labāk bērnam ir pārdot biznesu nekā uzdāvināt. Dāvinātam zirgam zobus neskatās, ja? Visi šitie mums tautas gudrības. Tās lietas, kas ir pa velti, viņas ir bezvērtīgas. Tādiem žēl ir iekārtotas dabā. Un ja jūs atdodat savu biznesu pa velti, tad ar viņu tā arī apietās. Tāpēc, ja dodat biznesu tālāk, viņu ir jāpārdod. Cita lieta par kādu cenu, kādā veidā maksās un tā tālāk, bet es teiktu, ka viņš ir jāpārdod. Darbinieki, otra grupa. Visiem mums ir darbinieki, un ja mums ir paveicies, mums starp tiem darbiniekiem var būt kāds vai kādi, kam varētu gribēties nopirkt. Un atkal teikt cita stratēģija, kā jūs gatavojat to biznesa pārdošanai. Ja jūs zinat, ka jūs pārdosiet darbiniekam, un ir pat veselas biznesa jomas, kur faktiski darbinieki ir gandrīz vai vienīgā iespēja, nu vai vislabākā iespēja, kam pārdot biznesu. Ir tīpaši tur, kur ir kaut kādi ierobežojumi biznesa izaugsmē. Pakalpojumi, ko nevar, teiksim, pa visu pasaules sniegt un tā tālāk. Konkurenti. Jautājumos bija rakstīts, es nezinu, kurš no jums bija uzrakstījis, kā lai noturga konkurenti nenopērk, kā lai noturga, lai neiznīcina manu biznesu. Nu, pret neiznīcināšanu ir viena zāles, uzbūvēja tādu biznesu, kuru iznīcināti nenormāli dārgi. Un tad parasti neviens tam naudu netērējies.
Ja tas būs lēti, tad, protams. Bet, skatoties uz konkurentiem, te ir vērts padomāt gan par tiem, kas ir šajā valstī, gan par tiem, kas ir blakus. Igauņi, lietuvieši, kas grib ienākt. Zviedri, poļi. Tie visi varbūt būs gatavi samaksāt vairāk par manu biznesu, pat nekā vietējie. Jo viņiem ir jāienāk svešā tirgu. Viņiem tā ir baigā problēma. Tie var būt globāli tīkli. Piemēram, es pārdevu savu biznesu globālam tīklam. Un tur atkal ir citas sistēmas. Konkurējošam globālam uzņēmumam. Protams, ka tie var būt kaut kādi uzņēmumi, kas ir, nezinu, piegādes ķēdējums. Nu, vai nu jūsu pircēji, vai nu jūsu piegādātāji, kuri grib paplašināties. Tie var būt saistīti kaut kādā jomā. Un tie galu beigās var būt parastie investori, kuri grib nopirkt no jums visu vai daļu, jo viņam kaut ko tā nauda ir jāgrūž. Un katram no viņiem būs savi kritēriji, kā vērtēt jūsu biznesu. Un tā, kad jūs domāsiet par konkrētu, jūs būs skaidrāks. Labi. Kāda ir formula, pēc kuras noteikti biznesa cena? Ziniet? Kā jums noteica cenu? Nu, viena vīnās klausa, man ir salīdzinu šie darījumi, principā. Ko nozīmē salīdzinu šie darījumi? Cik līdzīgi uzņēmumi, kas tika pārdot, jā. Ja? Parasti visās nozarēs ir kaut kāds standards. Divu gadu peļņa. Pusotru gadu naudas plūsma. 10 gadu peļņa. Ja? Visi šitie ir peļņa vai arī apgrozījums. Vai viņu abu salikums reizināts ar kaut kādu koeficientu. Un tad plus vai mīnus kaut kādi blakus faktori. Pircējs, kurš ir izglītots un kuram nav kaut kādi ārkārtēji blakus apsvērumi, viņš visticamāk vadīsies pēc šīs schēmas. Kas var palīdzēt jums palielināt jūsu biznesa vērtību? Te ir dažas lietas. Pirmkārt, ja jūsu biznesa ir abonēšanas industrija, nu, nezinu, lietojiet kāds aplikācijas kaut kāds. Nav nevienam Spotify. Tur, kur jūsu klienti katru mēnesi jums maksā noteiktu summiņu. Šitos biznesus pārdo 10, 12 reizes peļņa. Ja? 12 gadu peļņa. Forši. Ja jums ir tradicionālāks biznesa ražošana, varbūt tur 3 gadu peļņa. Ļoti atkarīgs no tās situācijas. Ja jums ir, piemēram, stratēģiski svarīga pircēja interese, jūs varat dabūt 2 reizes vairāk nekā normāli maksā. Piemēram, mēs pārdevām, manuprāt, 2-3 reizes dārgāk nekā būtu normāli maksāt par mūsu biznesu, jo pircējam bija tā, ka viņam visā pasaulē bija, a Baltijā nebija. Nu, viņam ir stratēģiski interesi. Vai arī mēs rīkojam tās biznesa akcelerācijas vakarus un ir viens uzņēmējs, kurš pirms pāris gadiem arī bija pārdevis biznesu, viņš stāstīja, kā viņš pārdeva savējo. Viņam ārkārtīgi paveicās ar to, ka citi uzņēmēji no Polijas bija uztaisījuši schēmu, ka viņi sapirks pa reģionu līdzīgos uzņēmumus un tad pārdos amerikāņiem pa baigo naudu. Viņi savu biznesu pārdeva jau pa normālu cenu, bet tikko viņi pārdeva, tā industrija sāka. Ja, un viņam tā... Respektīvi, ja pircējam ir strateģiski svarīga interese, viņš būs gatavs pārmaksāt, ja, par to, ko maksā jūsu nozarē. Tāpēc ir svarīgi paskatīties, kuram varētu būt tā strateģiskā interese pirkt no jums. Ja jums ir produkta izstrādes kapacitāte, respektīvi, jūs inovējat, jūs visu laiku radat jaunas produktus, pie jums ir sistēmas, cilvēki, viss ir iestrādāts, to atkal var likt pie tās cenas klāt. Tāpat, ja jums ir intelektuālais īpašums, ko var pārdot. Jo tas arī nāk pie tā standarta cenas klāt. Multiplicējamība. Kāds globālais nopērk jūs, pārkārto pāris lietas un pa visu pasauli. Protams, ka viņš būs gatavs par jūsu biznesu samaksāt, nu cik tev vajag? Priekš viņa tas viss būs pīnats. Tas nebūs tā kā vietējais konkurents. Ja? Bet tā multiplicējamība atkal ir ārkārtīgi saistīta ar sistēmām. Ja jums ir sistēmu, biznesā sistēma, kuru var paņemt un aplicēt jebkurā citā tirgū. Nu, ko nozīmē sistēma? Jums ir plānošana noteikti.
Jūs zināt, ka jūsu veikali viss izskatās šitā, ja standartizēti noformēti. Atskaitīšanās noteikti pēc tādiem parametriem tik bieži un tā tālāk un tā tālāk. Tās sistēmas, kuras pēc tam var paņemt un pielietot visur. Un tas ceļ tā biznesa vērtība. Ja jūs esat tirgus līderis vai otrais spēlētājs, skaidrs, ka jūsu biznesa ir stipri lielāka vērtība nekā pārējiem. Jo tirgus līderim ir daudz ekonomisko priekšrocību. Tāpat nu, daudz pētījumu rāda, ka tie biznesi, kas ir lieli, to cena aug stipri augstāk nekā tie, kas ir mazie. Jo nopirkt mazo biznesu un pēc tam ar viņu strādāt ir diezgan ķēpīgi, grūti. Kurš grib, vai ne? Unikāla operacionālā sistēma, tas ir kaut kāds veids, kā jūs radat savu produktu, kurš jums sniedz konkurences priekšrocību. Jūs spējat saražot savu produktu ātrāk, lētāk, kaut kā, kā citi nevar, un to nevar nokopēt tik ātri. Tas atkal dod jums. Un, protams, ja jums biznesa vadību nodrošina citi cilvēki, ja jūs var izņemt no šejienes ārā, nolikt malā un biznesa griežās, tam ir lielāka vērtība. Ja? Labi. Ir viena lieta, kas, manuprāt, ir tā kā nosacījuma faktors, lai mēs pa savu biznesu dabūtu tādu naudu, kas būtu adekvāta. Un tas nosacījuma faktors ir tas, ko es pēdējais minēju. Biznesam ir jābūt atdalāmam no jums, no īpašnieka. Ja nevar atdalīt, tā nav biznesa vērtība, tai pamatlīdzekļi. Varbūt kāds grib nopirkt jūsu pārdošanas direktoru, un tāpēc ir gatavs samaksāt. Ja, bet tā nav biznesa vērtība. Tāpēc es jums tagad gribu pastāstīt par metodu, ar kuras palīdzību jūs varat izveidot biznesu, kurš ir no jums atdalāms. Ja jums ir sajūta, ka jūsu biznes ir otrajā, trešajā, tad šī metoda ļoti labi var palīdzēt tik tālāk. Saucās Bosī, es redzu laikam dažus tikai, kas ir dzirdējuši to metodu. Tad izstāstīšu pārējiem. Bosī testu izgājāt? Neizgājāt? Pēc semināru variet iziet, aiziet uz mājaslapu academa.lv un lapas augšējā kreisajā pusītē ir uzrakstiņš tests. 10 jautājumi, tests ir bez maksas un uzzināsiet, kāds ir jūsu gēns. Vienādi tie sunīši? Vai kādam ir iedzimtas priekšrocības? Apsargāt teritoriju. Vienādi, ja? Kas pa stulbu jautājumu? Vai mēs uzņēmēji esam vienādi? Mēs esam dažādi, un tā ir tā lieta, par ko es šodien runāšu. Mēs izdalām četrus uzņēmēju gēnus – būvētājs, oportunists, speciālists un inovators. Mums iekšā mēdz būt divi, trīs, un mēdz būt arī četri. Es nebiju redzējis, mēs kaut kad pusotru gadu to metodu lietojam Latvijā, bet tikko mums iestājās programmā pirmais miljons viens uzņēmējs, kuram ir visi četri universālais karējus. Ja? Viņam ir dotības visās četrās jomās, nu, lai gan katrā, protams, limitētas. Ko nozīmē četri gēni? Ja, piemēram, jums ir izteikts speciālista gēns, tad jūsu lēmuma pieņemšana ir kardināli pretēji tiem, kuriem ir izteikts oportunista gēns. Lietas, kas jums ir svarīgas, viņam liekas nesvarīgas un otrādāk. Tāpēc jums bieži vien ar tiem cilvēkiem ir grūti saskarsmē, grūti viņus izprast, grūti viņus vadīt. Un kāpēc es par to jums stāstu? Ja jūs būvējat savu biznesu un savu sekotāju, pats esot speciālists, par sekotāju ieliekat oportunistu, visticamāk jums ātri beigsies tas pasākums. Ne tikai tāpēc, ka oportunistam ir zināmas īpašības, kuras neveicina ilgtspējību, bet arī tāpēc, ka jūs viens ar otru nesapratīsties vienkārši. Runa ir par to, ka vajag gudri savietot komandu, lai viņa labi strādātu, un vēl viņai uzlikt stratēģiju, jo katram vajag savējo. Sākam ar būvētāju. Būvētāji ir cilvēki, kas ir vizionāri, stratēģi, viņi domā tālu. Ziniet, kā es daram? Es jums palaidīšu apkārt. Lai jums nav jāpārakst visi tie mazie vārdiņi. Ierakstiet savu e-pastu un vārdu, un es jums to prezentāciju atsūtīšu pēc tam. Bet pierakstiet tās domas, kas jums rodās klausoties. Tātad būvētājs ir vizionārs, piekam tāds, kuram ir baigā akna. Viņš to biznesu uztur līdz 5 miljonu, līdz 50 miljonu lielu.
Viņam nepietiek ar 100 tūkstošiem. Tie cilvēki, kuriem baigi apetīti, viņi grib daudz. Viņiem ir raksturīga tāda lieta, ka viņi vispirms domā un pēc tam dara. Nevis tā kā vairums cilvēku vispirms dara un pēc tam domā. Ja pie būvētāja atnāk darbinieks ar kaut kādu problēmu, tad būvētājs nemetās to problēmu risināt. Viņš domā, kam tā problēma ir jāatrisina, kuram viņu nodeleģēt. Speciālists, piemēram, uzreiz ķerās klāt. Man tikko bija tikšanās ar vienu uzņēmēju, kura ir būvētāja un kuras labā roka ir speciālists. Un speciālists ir tas, kurš uzreiz ķerās risināt lietas. Viņš saka, nu ārkārtīgi forša viņa man ir. Nu, bet nu, kā tas, nu, kāpēc nevar kādam citam uzdot to darbu izdarīt? Kāpēc pati visu mēģina? Un tas ir tas, kas ir raksturīgs, ir tīpaši speciālisti gēnam mēģināt pašam visu izdarīt. Būvētāji mīl būvēt infrastruktūru. Viņi faktiski visus savus panākumus mēra pēc tā, cik liels biznes man ir. Cik man ir darbinieku, cik man ir noliktavu, cik man ir mašīnu, cik konkurentus es esmu nožmiedzis, kā es esmu izaudzis. Jo viņi intuitīvi jūt, kad lielu ozolu izkustināt ir grūti. Ja tur maziņš tāds, ja, tad un nav lielu dārgi. Tāpēc viņi būvē lielu biznesu. Viņiem ir talants transformēt realitāti. Esat kāds redzējis Zvaigžņu karus? Filma bija tāda. Neviens nav redzējis. Ir. Tur bija tādi, kādos mazo cilvēci, bija tāds maziņš zaļš cilvēciņš. Obi-Wan Kenobi. Viņš tā pamāja roku. Un tu pēkšņi sāc domāt to, ko viņš grib, vai runāt to, ko viņš grib, vai sastingst, burvis. Tad būvētājiem ir līdzīgs talants, viņš spēja jūs noburt. Viņš spēja būt tik jauks, ka jūs nespējat iedomāties, kā bez viņu var dzīvot. Un pēc sekundes viņš spēja būt pilnīgi pretējs. Nu, tā kā pilnīgi cits cilvēks, nu, diena pret nakti. Ārkārtīgi kontrolējoši. Būvētāji faktiski vispār strādā pēc sistēmas, ka viņi izveido kaut kādu struktūru, uzliek sistēmu un pēc tam kontrolē, kā tas strādā. Ja viņi uztic darbiniekam pienākumu, viņi pēc tam pārbauda, vai tas darbinieks ir izdarījis. Un tādā veidā viņi panāk, ka tas bizness aug tik strauji un tik tālu un tik liels. Bet, protams, kad tā kontrolēšana jau mums tā nevisai patīk pārējiem. Tāpēc tā šaurā vieta katram būvētājam ir attiecības. Ja jūs sevī jūtat būvētāju, tad iespējams, ka attiecības ar padotajiem, ar sievu, ar bērniem varētu būt sarežģītas. Un viņas sarežģītas ir nevis tāpēc, ka jūs esat slikts cilvēks, bet tāpēc, ka jūs ārkārtīgi atbildīgi izturaties pret savu vīziju, jo būvētājs uzbūvē vīziju un iegulda visu enerģiju tās vīzijas sasniegšanā. Un katru reizi, kad viņam ir jāpieņem lēmums, viņš uzdod sev jautājumu, vai ar šo lēmumu es ātrāk vai lēnāk nokļūšu līdz tam savam mērķim. Un ja kaut kas viņa plānu nojauc, viņš kļūst ļoti dusmīgs. Viņam iekšā ir, rodās ārkārtīgi liela emocionālā spriedze, kuru viņš ir spiests izgāst kaut kādā brīdī. Un dažkārt gadās, ka tā izgāšana notiek mājās. Nu kā mums? Nu mēs darbā nu, nevar jau to cilvēku tur tā, vai ne? Un tad mājās tie jau pieraduši, tur var nobliest tā, ka... Tā vai citādi, faktiski vienīgais gēns, kuram ir vadītāja talants, ir būvētājs. Ja jūs domājat par cilvēku, kurš varētu būt jūsu vietā, vai palīdzēt jums audzēt biznesu, vadot citus cilvēkus, tad viņam noteikti jābūt būvētāja gēna klātbūtnei. Ja tādas nav, tad tur nebūs tas vadītāji spējas nemaz. Otrs gēns ir oportunis. Šis arī ir cilvēks, kurš dzīvo ar vērienu. Tik atšķībā no būvētāja, kurš grib uzbūvēt kaut ko lielu un paliekošu, oportunis grib nopelnīt daudz naudas. Tikam ātri. Vēlams viegli. Un viņš to dara atrodoties īstajā vietā, īstajā laikā. Viņš satiek īstos cilvēkus. Viņš tā kā figuro šur, figuro tur. Viņš ir tur kādā semināriņā, kādā konferencē, vēl kākur. Visur paspēj. Cilvēks optimists. Viņš tic labajam.
Jūs viņam izstāstat ideju, viņš ir sajūsmā. Viņš abrīno, viņš slavina. Jums patīk, vai ne? Ka jūs idejas kāds novērtē, pozitīvi novērtē. Atzinību izsaka. Tāpēc viņam ļoti labi padodas veidot kontaktus ar cilvēkiem. Oportunisti ir faktiski tā kā sarunāšanas meistari, lai kur jums būtu problēmas aizsūtiet, viņš nokārtos. Jums kāds piegādātājs kaut ko nedod laikā, aizsūtiet oportunisti, viņš či, un būs. Vai kādu jaunu klientu dabūt, aizsūtiet oportunisti. Viņš atradīs durvis, pa kurām tur tās lietas sakārtot. Tas, kas viņu virza uz priekšu, ir finanšu neatkarība. Tāda sajūta, ka ne naudas nekad vairs negribu strādāt. Vispār jau var, bet dēļ naudas, nē. Respektīvi, no vienas puses ir tā, ka oportunistu tā nauda dzen uz priekšu dzīvē, bet tajā pat laikā viņš no tā grib tikt vaļā. Bet tā vai citādi, viņš ir tas cilvēks, kurš skrien pakaļ veiksmē. Viņš veiksmes mednieks. Priekš viņa biznesa ir instruments, ar kuru vien viņš cenšās iespējām ātrāk nonākt pie finanšu neatkarības. Tāpēc esat dzirdējuši just business. Šito, ja? Tas ir oportunists teiciens. Viņš šodien ir ar jums. Pēc dienas viņš satiek lielo iespēju. Droši. Viņš ir proma. Viņš ir pie lielās iespējas. Ne silts, ne augsts viņam gar jums. Tas nekas, ka jūs esat 3 gadus guldījis viņā iekšā, cerējis, viņš jums ir nesis jauno, viņš ir prom. Nekā personīgi. Faktiski varētu teikt, ka oportunistam var novērot tādu, kā 3 gadu ciklu. Viņš atnāk pie jums, nostrādā gadiņus 2, 2,5, varbūt 3. Un tad viņam parādās kaut kas jauns. Un bieži vien ir tā, ka viņam ir nevis viens kaut kas jauns, bet vairāki. Viņam varbūt darbs pie jums, savs biznes un vēl kaut kur darbs. Un tas visu laiku kuļās un maļās un tur viss kaut kas notiek. Tāpēc viņam tā klientu piesaista faktiski ir tāda tā kā, nu, lieta, kas viņam padodās. Nu, vat šitā te. Un kāpēc man liekas, ka bossī metode ir tā lieta, kas var jums visiem mainīt dzīvi kardināli uz labāko pusi? Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka dzīvē mums ir iekārtots tā, ka tie cilvēki, kas ir izteikti oportunisti, viņi bieži vien saka, ka viņi gribētu kļūt kārtīgāki. Viņi gribētu saulaicīgi nodot atskaites. Izdarīt visu, ko viņi ir apsolījuši, kas viņam parasti nesanāk. Viņi gribētu būt tādi kā speciālisti, kas viņiem ir pilnīgi pretēji. Kas atnāk uz darbu, apsēžās pie darba galda, atbild uz visiem ēpastiem, parunājas ar kolēģiem, brīnišķīgi, kārtīgi aizpild visus pasūtījumus un visu nodrošina. Bet tādā veidā oportunists apgriež savu talantu. Jo viņš ir pārdevējs, viņam ir jāiet pa pasauli jāpārdod. Un ticiet vai ne, ar speciālistiem ir līdzīgi. Viņi domā, kā tam sanāk sarunāt? Es arī tā gribu. Un viņš mēģina sevi laust un iet pa pārdevēju un tur mācās Merkuri urvālā un tur kursos iet un tur zobus sakodis. Zvana tiem klientiem līdz vemšanai. Viņam ir grūti patņemt telefonu un pazvanīt. Uzbāsties cilvēkam. Bet viņš mēģina. Un tādā veidā faktiski jūs organizācijas veiktspēju nevis paplašinat, bet sašaurinat. Jo šie mēģina kļūt par šitiem, nu tā kā zivis mēģina kļūt par kaķiem un kaķi par zivīm. Un neviens ne otrs. Bet ja tie cilvēki saprastu, kad es esmu kaķis un man ir jāķer peles un tas ir forši un visi to apbrīno, jums varētu būt cita jauda organizācijā. Tas ir tas, ko es aicinu jūs aiznes mājās. Labi, šaurā vieta, fokusēšanās. Neviens oportunists, ja viņš ir īsts oportunists, nespēja sakoncentrēties uz vienu lietu vienlaicīgi. Nu, nevar. Viņam vajag salikt tās olas pa visiem iespējamiem groziņiem. Kā man teica viens uzņēmējs no programmas Pirmais miljons. Nu, kā man taču nāk? Es nevaru atteikties no iespējas. Viņi taču nāk pie manis, man liek rokās to iet. Un ziniet, kas notiek? Pa dzīvi ejot oportunistiem.
To iespēju nāk tik daudz. Iedomāsimies, ka šitiem te ir panākumi. Te viņš tiktu pie 3 miljoniem, nu pie tās summas, ko viņš grib. Bet viņš jau iet tajā biznesā, tūlīt būs. Bet te nāk jauna iespēja. Viņš to vienu pamet un sāk to jauno iespēju. Un šitā visu laiku. Tūlīt būs, bet nav. Jo biznesā vajag 3-5 gadus, lai tur kaut kas būtu, citiem pat vēl vairāk. Bet oportunisti tik ilgi nevar izturēt. Tāpēc tā fokusēšanās ir baigā problēma. Viņu var iemācīties menedžēt, bet tas nav viegli. Labi, trešais mums ir speciālists Gains. Tas Latvijā ir ļoti populārs, 60% cilvēku, viņš ir primārais. Un speciālists Gains ir tāds, viņi parasti var atpazīt pēc tā, ka tie cilvēki ir ļoti kārtīgi. Tie cilvēki, ja viņi apsola, viņi izpilda. Tie cilvēki, uz kuriem var paļauties. Realisti. Viņš pateiks, cik tieši te ir ūdens. Nu, es tā kā oportunists. Ja drīz pilna glāze. Ja jūs izstāstat savu ideju speciālistam, viņš parasti ļoti pamatot viņu izanalizē. Jūs patīk, kad izanalizē jūs idejas? Nu, latviski, ka pasaka, kāpēc tas tieši nestrādās? Kāpēc tur nekas nesanāks? Kā jūs jūtaties, kad jums uz jūsu brīnišķīgo ideju šitā gāž virsū? Draņķīgi. Tāpēc oportunistiem vajag grūti kaut ko pārdot. Jo, ja pie oportunistu, pie speciālistu uz veikalu, iedomāsimies, ka speciālists veiklā pārdot preci, atnāk pircējs. Un speciālists uzdevums ir pārdot šo glāzi. Viņš tā nopētīs, noprasīs, kādu tieši glāzi jums vai kādiem nolūkiem jums viņu vajag. Ak tā, un citur nekur nebija, ja? Nu labi, bet jūs redzat, ja viņa ir saskrambāta, tas logotips arī tāds, un noķēpāta, es nezinu. Viņš nespēja pārdot kaut ko, kas nav perfekts. Viņš visu redz problēmas. Tā, ka man bija izteikts speciālists Gains, es atceros pārdevu mašīnu. Es aizbraucu uz Rumbulu, un pirmais, ko es darīju, pircējs pienāk, es aizvedu, es saku, mašīna forši, bet redz, te ir sarūsējis. Lai neviens man pēc tam neskaita, ka es neteicu. Un kā, lai tāds cilvēks pārdod, vai ne? Tāpēc, jā. Vēl viena raksturīga lieta speciālists Gainam, viena nozare, visu dzīvi viena nozare. Viņš var pamainīt uzņēmumus, var pats kļūt par uzņēmēju, bet ja viņš ir sācis lauksaimniecību, viņš visticamāk arī beigs ar lauksaimniecību. Viņš nemīl svārstīties un lēkāt. Ja viņš ir devis vārdu, viņš tur vārdu. Ja? Tāpēc arī, kāpēc viņš nemaina nozares? Tāpēc, kad aizejot uz jaunu nozari, viņš zaudē savu kompetenci. Viņam ir jāsākt no nulles, un tas ir baigi sāpīgi, baigi grūti, baigi ilgi, un viņš zin, ko tas maksā, viņš to negrib. Viņš negrib nonākt situācijā, kur cilvēks sāk apšaubīt viņa kompetenci. Viņš parasti mīl būt eksperts savā vienā jomā, visu zinošu speciālistu. Un tādi arī šie cilvēki ir, mēs pie viņiem aizejam, paprasam padomu. Viņš ļoti labprāt mums visu izstāsta pār, pret, pamatoti. Un mēs ar laiku sākam uz viņu raudzīties kā uz savas jomas ekspertu. Ja? Un gribot, negribot, šī sajūta rada tādu vajadzību pēc labas eksperta reputācijas. Ja jūs esat izteikts speciālists Gains, jūs lēmumus visbiežāk virza tieši jūsu reputāciju. Precīzāk sakot, jūs baidaties zaudēt savu reputāciju. Jo tas jums dzīvē ir visdārgākais. Būvētājam visdārgākais ir realizēt viņa vīziju. Viņam vienalga, ko par viņu domā. Būvētāji var būt ārkārtīgi negāni cilvēki, tikai tāpēc, lai pārbaudītu, kas jums iekšā ir. Jūs nejaucāt bērnībā rotēlietas ārā. Es jaucu. Man nebija neviens vesels. Interesanti, kā uzbūvēt. Būvētājiem tāpat ir ar cilvēkiem. Viņš ting, ting, sap, šitien sap, jā. Ja? Te arī. Un tā, kad viņš redz, ka jūs esat manta, tad viņš jūs ceļ cienā. Bet speciālistam reputācija virza, es pēc tam izstāstīšu jums piemēru, kā tas tieši izpaužas. Bet faktiski atceraties vienu, ka visi jūsu darbinieki, kuriem ir izteikts speciālistu Gains,
baidās tikai no viena, no pārmaiņām. Un tās pārmaiņas viņiem apdraud reputāciju. Tāpēc tad, kad jūs aizējat un viņiem stāstat savas jaunās idejas un viņi šitā sēž, tad zinat, ka viņi līdz nāvei pārbijušies. Un biedēt viņus labāk nevajag, jo tad viņam nobliķējas visu. Tāpēc, ja jūs strādājat pie jaunām biznesa idejām, pie vīzijas un tā tālāk, ņemiet komandā inovatorus, oportunistus un būvētājus. Un speciālistiem dosiet tad, kad jums visi jau būs saliks pa plauktiņiem. Šeit veido stratēģiju, sagramo viņu pa maziem gabaliņiem, ja, ziloni, kā mēs ēdam pa gabaliņiem, un tad viņi iebaro speciālistiem, jo viņi nespēja visu paņemt, viņi nobīstās. Labi, tad tā lieta, pēc kā speciālists tiecas, ir stabilitāte. Speciālists ļoti nemīl šitādus kalniņus, saka oportunis. Oportunis nolaidīs pa kāju 500 tūkstoši nākamajā dienā. Nesanāca, davai vēlreiz. Un tas ir tik vienkārši priekš oportunis. Speciālists pakāsīs 10 eiro un visu dzīvi atcerēsies. Tas ir tik sāpīgi. Tāpēc speciālists biznesis parasti ir šāds. Stabils. Jā, viņš tā baigi nesvārstās. Protams, ka viņam ir tendence, nu, zemes pielikšanas spēks, ja viņš dara savu, bet viņi nekādā gadījumā nemēģina kaut kur lekt uz augšu. Ja jūsu biznesa pircējs varētu būt speciālists, viņš nenāks pēc peļņas. Viņš nāks pēc stabilitātes. Ja jūsu labā roka ir speciālists, viņu neinteresēs peļņas procenti. Vai daļas jūsu biznesā? Nē. Viņiem vajag stabilitāti, drošību, prognozējumi. Kāds no augšas pateiks, kad ko darīt? Tie ir tie cilvēki. Šārās vietas divas. Klientu piesaista, numur viens, to jūs saprotat, ja? Kāpēc? Vai nesaprotat? Labi speciālisti nezvana un neuzbāžas ar savu pakalpojumu. Pie labiem speciālistiem stāv rindā un lūdzās. Daktarīt, kad paņemsiet? Un otra lieta. Klientu servis labs. Ups, pārskrīja pāri. Otra lieta, kas ir šaurā strateģiskā domāšana, speciālistiem viņas nav. Speciālisti ir iekšā ikdienas darbos un ir ārkārtīgi labi izpildītāji. Viņi mīl rakt, bet domāt viņi dod priekšroku, ka kāds cits pasaka priekšā. Tāpēc biznesa stratēģijā, nu vajadzētu, ja jūs esat pats speciālists, paņemiet kādu no ārpus, kas jums uzīmē to stratēģiju. Kāds ar īvai, ar BGN, oportunists, ne. Nu, lai jums vieglāk būtu, kā krievi saka, zaru biķna nasu, izstāstīšiem piemēru iz dzīves. Atnāca pie mums uzņēmums, faktiski uzņēmuma īpašnieki, tēvs ar dēlu, ar sāpi, ka viņiem biznesu vajadzētu palielināt 3 reizes. Tā. Negribas nevienam? Viņiem bija tāds Latvijas mērogiem normāls biznesa, 100 tūkstoši gadā apgrozījums. Savu laiku, kad bija tā, nu, tie treknie gadi, ja, tad viņi bija izaudzējuši līdz miljonam, bet tad atnāca krīze, tad nogāzās līdz 100 tūkstošiem, un tā viņš tur ap tiem 100 tūkstošiem grozījās. Viņi atnāca pie mums pēc palīdzības, nu, vajag 3 reiz lielāk. Mēs sakam, ka pēc. Viņi saka, nu zin kā, ir tie publiski iepirkumi, kur mēs piedalāmies, un tur pie 300 tūkstošiem ir lielāki projekti. Tur ir kvalificējies labākiem, traknākiem gabaliņiem. Un mēs nospriedām, ka mērķis cēls vajadzētu palīdzēt. Sākam ar viņiem runāties par to, kā viņi tiek pie jaunajiem klientiem. Un pie jaunajiem klientiem viņi tiek tā, kā speciālisti gēns parasti tiek pie jaunajiem klientiem, pēc atsauksmēm. Nu, tu... Klientam uztais labu produktu, viņš izstāsta citiem un tā viņi pamazām nāk. Mēs sakam, vai pietiek, viņi saka, nē. Es saku, ko vēl jūs dariet? Nu, lai tik pie tiem jauniem klientiem. Viņš saka, nu vēl mēs dažkārt piedalāmies tajos iepirkumos publiskajos. Es saku, kāpēc dažkārt? Nu kā, nu vienmēr jau nesanāk laika. Es saku, kā tas ir nesanāk laika? Nu, jūs nākat pie mums, jums vajag 3 reizes lielāku biznesu dabūt. Vai jums nesanāk laika piedalīties konkursos, kur ir, nu, konkrēta vajadzība?
Izrādās, tā situācija ir tāda, ka tajā ģimenē ir vēl viens biznes, mēbeļu tirdzniecības biznes, par kuru atbild sieva ar meitu. Tad tur ir tēvs, mamma, dēls, meita, abi divi lieli. Meitenes atbild par mēbeļu tirdzniecību un puikas atbild par būvniecību. Un tā kārtība izrādās ir tāda, ka tā, ka meitenes pārdod kaut kādu, teiksim, sekciju vai gultu, tad viņi zvana puikām, lai tie brauca busiņu uz to veikalu, krāmē to gultu iekšā, ved pie tā klientu uz mājām, nes augšā uz to krušovku, uz to piekto stāvu, stūķē tur iekšā, samontēja, veco aizved. Es saku, nu, cik laika aiziet uz tādu pasākumu? Nu, pusdiena aiziet. Un ja dienā divas notirgo, tad vesela diena. Respektīvi, viņiem nav laika rakstīt pieteikumus konkursiem, jo pēr gultas un viņi tās gultas skrūvē. Es tā saskatos ar savu partneri. Smieklīgi, tiešām atvainojiet. Viņi man pēc tam pajautāja, vai tiešām tas varbūt tik vienkārši. Bet tas izrādījās galīgi nav vienkārši. Mēs tajā pašā sarunājā saku, klausies, varbūt parēķinām, kas notiktu, ja jūs neskrūvētu tās mēbeles, bet pieņemtu darbā kādu, kas saskrūvē tās mēbeles. Tādus taču var nolgot. Nu, cik jūs tad nopelnītu? Mēs sākam rēķināt. Nu, no sākuma viņi saka, to jau nevar izrēķināt. Nu, kā mēs visi? Ja? Kas tu tur? Saka, nu labi, nu, cik iepirkumi ir gadā? Uz cik iepirkumiem jūs kvalificējaties? Cik iepirkumos no 100 jūs parasti vinnējat? Kāds ir vidējais iepirkuma apjoms? Mēs sarēķinam, ja viņi piesakās visos iepirkumos, kur viņi kvalificējas. Ar to, ja mēs tikai atbrīvotu to dēlu, tie cilvēki ir citi, ne tie, pa kuriem runā. Ja mēs sarēķinam, viņi gadā dabūtu papildus esošiem 100 vēl 500 tūkstošus latu. Jūs domājat, ka viņi uzreiz pieņēma darbā? Nē, bez krūvētāji. Nē, nē. 3 mēnešus mēs viņus bakstījām, burtiski bakstījām. Ik reizi nedēļā es zvanīju. Nu kā iet? Ja likāt sludinājumu. A, nē, mēs aptaujājām paziņas. Saka, nu kā? Nu nav jau normāli cilvēki te Latvijā. Saka, nu labi, nu ja nav, nu ieliek to sludinājumu. Nu, viņš ieliek sludinājumu. Nu pieteicās? Nu kaut kas jau tur pieteicās. Un tā mēs 3 mēnešus, kamēr viņi pieņēma darbā mēbeļu skrūvētāju. A, jūs stādaties priekšā, kad viņiem uz galda stāv 500 000. Viņiem apgrozījums ir 100. Un te varētu pielikt klāt uzreiz 500. Pieņem darbā tikai to, kas skrūvē mēbeles. Bet nē! Kāpēc nē? Ieradums. Sieva rāsies. Kāpēc? Sieva rāsies. Kāpēc rāsies? Kā viņš tās mēbeles saskrūvēs, ja? Jo tur vēl tāds faktoriņš, ka tas biznes ir tādā, nu negluži Rīgā, bet tādā Dobele, ziniet, tas nav Dobelē, bet tāda gabarīta pilsētā Latvijā, kur visi viens otru zina. Reputācija. Protams, ka ieradums. Tā ir viena lieta, pamainīt. Bet tā reputācijas lieta. Jo to ieraduma 500 tūkstošiem vēl kaut kā varētu. Bet tā reputācija. Nu, mēs uzlikām to plānu viņiem. Palaidām tautās, pēc gada pazvanīja pavaicāt, kā klājās. Viņi saka, o, Jāni, paldies, super, ir tā, kā tu teici, 500 tūkstoši. Es saku, kā jūs to izdarījāt? Viņi saka, nu kā? Pieņēmām darbā vēl 2 mēbeļu skrūvētājus. Un tētis tagad viņus uzrauga. Respektīvi, viņi izdarīja 2 lietas. Pirmkārt, viņi deleģēja biznesa vadību dēlam. Nevis tēvs, kurš tos mēbeļu skrūvētājs tur visu laiku, bet dēls, ja? Tam, kuram gribās augt. Jo tēva speciālista gēns, viņam bija labi īstenībā ar tiem 100 tūkstošiem. Viņam neko vairāk nevajadzēja, bet dēlam gribējās vairāk. Un otra lieta, viņam iedeva viņam 3 mēbeļu skrūvētājs, kurus viņš var audzināt pa tēmu un nodrošināt ģimenei labu reputāciju. Un tā viņa tika pie 500 000.
Mācības priekš mums ir vairākas. Pirmkārt, diez vai mēs tik ātri no speciālistiem pārvērtīsimies par būvētājiem, inovatoriem vai oportunistiem. Daudz ātrāk, lētāk un vieglāk ir atrast kādu, kuram tas gēns jau ir ielikts iekšā. Tā kā izdarīja viņi. Un otra mācība, paturiet prātā tos 500 tūkstošus. Esat kāds redzējis 500 tūkstošus? Man vienreiz iedeva 100 tūkstošu kredītu bankā. Tas jau bija tajos laikos, kad bija repšiki. Es aizgāju uz banku, tur ir tāda, nu, palodzīta, tas caurumiņš žurku stikls. Viņa sakrāmē, nu, tāda kaudzīta. Nu, ņemiet jaunais cilvēki, es saku, kur lai sabāžu. Es saku, maisiņu varbūt iedod. Es saku, jā, iedodiet. Man iedeva maisiņas, piekrāmē pilns celofāna maisiņš. Atcerieties, padomu laikos bija tādi. Un tad es gāju pa to dobelu, to maisiņu. A tur stāv 500 tūkstoši. Un tas cilvēks nekust no vietas, jo tā reputācija ir tik ārkārtīgi svarīga. Tāpēc, ja jūs ņemsiet partnerus, darbiniekus, klientus galu beigās, reputācija speciālistu gēnam ir ārkārtīgi jaudīga lieta. Kamēr jūs to bloku nenoņemat, tā kustība nenotiek. Tur ir tāda lieta, kad mums cilvēkiem psiholoģiski ir tendence pārnest īpašības no viena priekšmeta uz otru. Piemēram, ja mums liekas, ka kaut kas ir aplipis ar kaut ko, mēs no viņa, nu, pa gabalu vai ne? Viņš šķauda, lai viņš tur šķauda, nevis te. Tāpatās, ja kādam ir slikta reputācija, mēs negribam ar viņu biznesu taisīt, vai ne? Jo mums var pielipt. Mēs negribam iet strādāt pie uzņēmiem ar slikta reputāciju un tā tālāk. Tāpēc tā reputācija ir nenormāli svarīga lieta. Domājot arī par savu biznesu pārdošanu, protams. Labi, pēdējais gēns, par ko es gribu pastāstīt, ir inovators. Šis ir cilvēkiem un uzņēmējiem, kurus tautā mēdz dēvēt par tādiem, kas dzīvo iekšā sevī. Viņus ir grūti saprast, jo no ārpuses varbūt tāda sajūta, ka tur ir tāda maza cepurīte, bet apakšā tas baigais aizbergs. Viņam ir ļoti bagāti iekšējā pasautiem cilvēkiem. Un tāpēc mums pārējie viņus šiet tādi grūti tverami un absolūti nelasāmi. Viņi pie kaut kā parasti nonāk atklāsmes brīdī. Ja mēs runājam par biznesu uzsākšanu, nu, ja kāds no jums būtu inovators, piemēram, iziesiet testu un atklāsiet. Bieži vien tas gadās tā, ka jūs kaut ko čubiniet, ņemieties un jūs ieraugat, ka ja to ādas ķēdīt aizstātu ar tērauda, tad varbūt Jānim veselību kļūtu stipri labāk. Labi, reāls piemērs no dzīves. Sieviete piedzemdē bērnu, un pēc laika konstatēja, ka bērns neattīstās pietiekami strauji. Visiem bērni aug daudz straujāk nekā viņai. Un viņi sāk interesēties, kas par vainu, iet pie ārstiem, rādīt savu bērniņu, vadā pa visu pasauli. Visi saka, ka bērns ir pilnīgi vesels. Bērnam nekas nekaiš, viss perfekts bērns. Bet viņi redz, ka citiem ir šī tādi bērni, viņai ir tāds. Nu, taču, tu saprotiet, nu, nav punduris. Viņi sāk pati pētīt to lietu. Izstudēja medicīnu un atklāja, ka viņas bērnam ir ārkārtīgi rets gēnu salikums, kurš nosaka to, ka viņš nepārstrādā to ēdienu, ko viņš uzņem. Līdz ar to viņā nenonāk barības vielas. Un tāpēc viņš neaug. Tik vienkārši. Kā ar to tik galā? Nevienam zāļu nav. Viņa atkal ņemās, kamēr viņa atrod formulu, ar kuru tas bērns sāk uzņemt pārtiku, sāk viņu pārstrādāt. Un viņas bērns sāk atveseļoties. Viņam paliek labāk, viņš sāk augt, attīstīties normāli. Stāties priekšā to sajūtu. Un pie viņa sāk nākt citi vecāki, kuriem ir līdzīgas problēmas, jo neviens uz pasaules līdz šim to nav atrisinājis. Un viņa sāk viņiem dotās zāles, pati taisa tur viņiem pārdot pa kaut kādām kapeikām. Pamazām viņai tas viss izaug par biznesu. Ir rūpnīca, kurā ražo pārtikas piedevs šādiem te slimiem bērniem. Un pienāk viena diena, kad finanšu direktors valdes sēdē, viņai saka, Zinda, tā vairs nevar turpināt, mums ir jāceļ cenas. Viņš saka, kāpēc? A tāpēc, ka piegādātāji ir pacēluši cenas, un mēs tagad savu produktu pārdodam zem pašizmaksas. Katra reize, kad mēs pārdodam vienu iepakojumu, mums rada zaudējumus. Tev jāmaksā no savas kabatas par to, kad viņi dabūna tavu medikamentu. Viņa saka, nē, es necelšu cenas, es labāk piemaksāšu.
jo man ir tik svarīgi, lai tiem bērniem ir labi, jo viņi nevar atļauties dārgas zāles. Un tas ļoti precīzi raksturo inovatoru domāšanu. Ja inovators ir biznesa vadītājs, viņš tieši šādi arī domā. Tas, ko viņš ir radījis, ir viss viņa dzīves centrs. Ja, viņš pilnīgi visu safokusē uz šo vienu lietu. Līdz ar to pieņemot darbā darbiniekus, viņš skatās, vai acis spīd par manu ideju. Tic idejai vai nē? Vai ir aizrautība cilvēkam? Nav svarīgi, vai viņš tur ir profesionāls, vai viņam pieredze. Viņam ir svarīgi mainīt pasauli, ja, ar to, ko viņš ir izveidojis. Tāpēc tā lieta, kas viņam padodās no sirds, ir jauna produkta izstrāde. Tā lieta, kas viņam sagādā galvas sāpes, ir biznesa vadība. Pie inovatoriem parasti ir tā, ka ir darbinieki, kuriem ir tādas prēmijas, un ir darbinieki, kuriem ir šitādas prēmijas. Un atšķirība ir tajā, ka tiem, kuriem spīd acis, ir tādas prēmijas, tiem, kuriem nespīd acis, ir tādas prēmijas. Un pēc laika darbinieki, tie, kuriem ir tās mazās prēmijas, tie sāk skatīties, jāpaslavē priekšnieks. To jau mēs varam. Un jums uzņēmums pārvēršas par tādu, nu, kur visi slavē priekšnieki. Ja? Tāpat tās inovatoriem riebjās skaitīt naudu, rakstīt atskaits, ņemties ar visādiem tur valsts iestādēm. Tas viss ir fu. Inovators jūtas labi tad, kad viņš rada jaunu produktu vai jaunu ideju. Inovatoram ir ļoti grūti, kā šodien teica man tā uzņēmēja viena, speciālistu gēns, ja viņš liek glāzi, tad viņš parasti liek viņu šajā vietā, šādā pozā. Un tā viņš to glāzi liek visu dzīvi. Ticiet vai ne? Nu, gadu no gada. Un ja tā glāze vienu dienu nav vietā, ir nolikta šeit, viņš izjūt iekšēju diskomfortu. Viņš pieiet un noliek īstajā vietā. Inovatoram ir otrādāk. Viņš ciest nevar likt glāzi vienā vietā. Viņš vispār nevar ciest no vienas glāzes visu laiku. Vajag dažādību. Ja, tas ir tas, kas virza inovatoru dzīvi. Labi, vai mums vajag pauzīt, ja mēs tāšu? Ir jauda? Turpinam. Labi, braucam priekš. Parunāsim par to, kā panākt, lai jūs no tā biznesa, kurš ir varbūt otrajā vai trešajā pakāpienā tiekat uz ceturto vai piekto pakāpienu. Viens jums vajadzētu izveidot tā saucamo struktūru, nevis to, kad jūs tur viens centrā un apkārt ir saulīte, bet normālu struktūru, kurā ir valdes priekšsēdētājs, kurā ir biznesa vadītājs, latviski izpildu direktors, kāds, kurš visus tur dzenā, uzrauga, kurā ir funkcionāli vadītāji, mārketings, pārdošana, procesi vai produkti vai ražošana, ja, piegāde un finanses. Nu, minimālais komplekts. Šos varbūt var salikt vēl kopā dažkārt atkarībā no tā biznesa. Bet tiem noteikti ir jābūt, un šeit arī kādam ir jābūt. Izņemot tos gadījumus, kad jūs ražojat industriālos produktus, kas ļoti patīk būvētājiem. Mēs baigi bieži redzam, ka būvētāja biznesa ir tāds, ražojam graudus, ražojam naftu, izeivielas, ko var biržā pārdot, kur ražošana un procesi ir baigi svarīgā lieta. Faktiski jūsu, un es te runāju ar jums kā ar biznesa īpašniekiem, jo šeit ir seminārs par biznesa pārdošanu, jūsu vieta ir talantu mednieks. Īstā jūsu vieta. Jums ir jāmeklē cilvēki šeit. Jo cilvēki nāk strādāt pie cilvēkiem. Viņiem ir svarīga uzņēmuma reputācija, bet viņš grib iestīties jums acīs un saprast, kas jūs tāds esat. Tāpēc jūs esat tas, kuram augšējais līmenis, jo tie talanti ir jāmedī, viņi jau apkārt nemētājs. Vai kādam ir tā, ka jūs tinš un pie jums nāk uzreiz? Mēs te tikko lasījām vienam uzņēmumam pārdevējus. 40 cilvēki, atlasam no 40 cilvēkiem 20, izlaižam caur testu. No tiem 20, 10 der uz to vietu. Un no tiem 10, 7 uzaicinam uz interviju. Atnāca 3. Pārie 4 vai ne jau citur bija atraduši darbu.
Vai pārdomāji pēdējā brīdī? Rauj no rokām ārā labus cilvēkus. Tev jāgrāb viņa ciet momentā. Tāpēc tas īstenībā ir ļoti, ļoti grūts darbs. Kam es ieteiktu veltīt lielu, lielu uzmanību? Tad, kad jūs medījat cilvēkus, mums vajadzētu saprast, ko tieši jūs medījat. Un te es jums varētu, mums laiks atļauj, iedot mazu padomu. Sāksim ar mārketingu. Ja jums vajag mārketinga vizionāru stratēģi, cilvēku, kurš saprot, kā jums jāpozicionē jūsu zīmols, kuros tirgos jāiet, kādā cenu segmentā, caur kādiem kanāliem, nu, kurš nesalaidīs dēlī lielās lietas, tad jums vajadzētu kaut ko šeit. Būvētājs, inovators, inovators, būvētājs, ja pa to diagonāli. Šis ir komandas testa piemērs, kur ir cilvēkam vārta un uzvārta iniciāļi, un te ir viņa sadalījums pa gēniem. Šim konkrētiem mēs redzam ir SB, ja tātad speciālists ir liels un būvētājs ir liels. Mārketinga vadītājam, ja tas biznes ir stabils un jums ir liela mārketinga nodaļa, nu, piemēram, LMT, nu, kur ir kaut kā 40 darbinieku mārketinga nodaļā, tad šis cilvēks derēs. Ja jums ir biznes, kurā viņš ir vienīgais darbinieks mārketingā, vai viņam varbūt apakšā ir divi zīmola vadītāji vai divi produktu vadītāji, tad šis īsti nebūs labs. Ja? Mums vajadzēs bišķiņ citu salikumu. Bet mārketingā no stratēģijas viedokļa vislabākais ir IB. Inovators būvētājs, tipisks piemērs varētu būt Aigars Runģis, Valmiera Muiža Sauz, zini, kāds? Aigars teica tā, ka ja visi iet uz turieni, es zinu, ka man ir jāiet uz pretējo pusi. Un viņš atrod veidu, kā bez naudas dabūt gandrīz tikpat lielu atpazīstamību kā ar naudu. Valmiera Muiža Saluma tirgus daļa ir 1%, bet atpazīstamība gandrīz tāda pat kā Aldara Aluma, kuram tirgus daļa ir 30 ar kaut ko. Pie kam kāda vēl vēsture, vai ne? Respektīvi, viņa stratēģiskais inovatora piegājiens ļauj atrast veidus, kā savu produktu virzīt gudrāk. Ja caur turismu, caur pieredzi un tā tālāk. Ja jums vajag pārdošanas vadītāju, tad es ieteiktu skatīties uz O, B vai BO. Kāpēc? Tāpēc, kad labi pārdevēji, viņi ir oportunisti. Ja nav oportunisti, nav pārdevēji. Aizmirstam. Ja pirmais, ja šis būtu O, būtu vislielākais, tas cilvēks rādītos tur, kur ir OS, ja, tāpēram tajā vietā. Un tas būtu brīnišķīgs jauno klientu mednieks. Viņš nesētos pa visu pasauli, nestu jums klients. Un... Ko mēs parasti izdarām nepareizi, mēs šādiem pārdevējiem par priekšniekiem ieliekam šādus cilvēkus. Ar speciālista gēnu, kuri ir izcili meistari. Viņi ir speciālisti, viņi ir nostrādājuši savā nozarē gadiem, uz viņiem var paļauties, uz viņiem var uzticēties, un mēs viņus uzliekam vadīt oportunistu. Problēma ir tāda, ka pirmkārt šis netic tam gaisa grābslim. Jo oportunists ir gaisa grābs, viņš tā sola, tūlīt būs darījums, viņš taču tic, ka būs. Bet tā kaut kas noiet greiz nesanāca. Un speciālistam trīsreiz nesanāca viss, šito mēs izsvītrojam. Un pēc laika viņš oportunists no komandas izmet un paliek viens speciālists. Bet ja speciālists ir pārdevējs, viņš jau nevar paņemt telefonu un kādam piezvanīt. Jaunais biznes apstājas. Jums nāk tikai no atsauksmēm un ja jums ir labs mārketings. Bet ja jūs gribat dabūt savu biznesu uz augšu, ja, jums vajag labu pārdošanu. Tāpēc vajag cilvēkus, kuri saprot oportunista domāšanu un spēj viņus vadīt. Un vēl spēj stratēģis domāt, tāpēc to OB vai BO vajag. Ja jums vajag ļoti strauju biznesa izaugsmi, tad vajag OB. Ja varbūt bišķi maigāka, tad BO. Ļoti labi pārdevēji bieži vien ir SO, ja, bet viņi ir tie pārdevēji, kuri, ja jums ir tas saucamais atkārtotais biznesa, jūs dabūnat vienu klientu, un viņš jau no jums pērk un pērk un pērk. Nu, reizi mēnesī vai reizi divos mēnešos. Prieš tiem SO ir ļoti labs, jo tad, ja tikai O vai OS, viņš tos esošos klientus vairs īsti neapkalpo. Viņš skrien pēc jauniem,
Un tad tas vecais, viņš birst ārā, nu, konkurenti ņem nost. Viņš tā kā pat sauru maisu. Tāpēc to komandu viņu arī nu, ir jāsabalansē bišķi. Ja jums vajag ražošanas vadītāju, šis cilvēks ir ideāls. Vienkārši ideāls. Tāpēc, ka ir speciālists, pedants, viņš savas lietas izdara kārtīgi. Tāpēc, ka ir būvētājs, spēja deleģēt un spēja kontrolēt. Un vēl viņam ir bišķiņ O klāt, viņš spēja sarunāties. Ja nav klāt O, tas cilvēks parasti skan bišķiņ sausi. Nu tāda sajūta, kad bez emocijām cilvēks. Un tad atkal ir nu, tas personiskās attiecības. Finansists, mēs runājam tagad par to, nu ko jums vajag. Ja jums vajag uz to lielo izaugsmi, uz to ceturto fāzi, kur vajag atjautīgi izdomāt, kā samenedžēt resursus, tad es teiktu, ka vajag IB vai IS. Es labāk būtu IB. Ja jums vajag stabilitāti savā biznesā, nu tā nodrošināt, nevajag tik strauti izaugsmi, tad SI ļoti labi dara, SB ļoti labi dara. Ir daudz grāmatvežu, kas ir oportunisti. Ticiet vai ne? Lielos uzņēmos. Man arī vienā no uzņēmiem grāmatvežu bija oportunists, jo priekšnieks bija inovators, mana sieva. Un inovatori ļoti mīl oportunists. Tāpēc, ka oportunists tic visām viņa trakajām idejām. Kā man teica, vien Latvijā ļoti labi zināma liela uzņēmēja par grāmatvedi, kur ir oportunisti viņas uzņēmā. Viņi ir vienīgā, kas notic manām trakajām idejām. Bet grāmatvedim vajadzētu būt tādam, kurš īsti netic. Bet kaut kā viņa parasti mākot ir atrisināt visu tās lietas ar ieņēmumu dienestu. Viņa kaut kā tur sazvanoties, sarunājot un to sodu nekad neuzliekot. Jo tās atskaits, protams, nekad nav, ne kārtībā, ne laikā. Nekā jau pie oportunistu gēni. Labi, vēl viena perspektīva, no kuras uz šo pašu varam paraudzīties, ir, ja mēs mēģināsim pārdot savu biznesu darbiniekam vai bērnam. Ja jūs pats esat speciālists, ir liela varbūtība, ka jūs bērns būs oportunists. Es ļoti bieži to redzu. Un kas notiek, ka jūs nododat savu biznesu savam bērnam oportunistam? Viņam ir kā, nu tik būs, nu tik mammīt maļa, nu tik es tik augst. Jūs skatāties jums rokas trīs, vai ne? Visi darbinieki ir pārbījušies. Pēc laika, ja jūs to tā dariet, vai nu jūs neizturat un atslēdzaties atpakaļ un pats vadat to biznesu, vai nu, ja jums ir tik liela iekša, ka jūs atstājat tam bērnam, tur nekas nepaliek. Tur savas vietas nav. Oportunistam vajag citu struktūru. Cilvēki ir pieraduši pie jūsu lēmumu pieņemšanas mehānismu, pie jūsu prognozējumības. Ja tu pateici, tad tā būs. Tev nekad nav jāatgādina, tu vienmēr visu zini. Atnāk tas oportunists, tam taču ir pilnīgi savādāk. Oportunistu vadības stils, zināt, kāds ir? Pasaku, palaižu, aizmirstu. Un pēc kaut kāda laika, tur mēs kaut ko sarunājam, kā te vieta? Neviens tu neko nekontrolē, nepārbauda. Speciālistiem ir savādāk, un būvētājiem atkal ir savādāk. Respektīvi, tad, kad jūs taisat biznesa pārēju, pircējam, kurš jums pēc tam maksās. Nu, piemēram, tad, kad es pārdevu savu biznesu, no mums sākumā nopirka 51% un pēc 5 gadiem nopirka 49%. Ļoti riskants veids, kā pārdot biznesu. Jo pa to laiku tas īpašnieks ir tiesīgs darīt da jebko. Tāpēc ir nenormāli svarīgi izvēlēties to pircēju, kuram jūs varat uzticēties, nevis to pircēju, kurš vairāk samaksās. Jo pa to laiku dzīvē viss kaut kas nomainās. Un mums nomainījās tā, ka mēs pirmo daļu pārdevām 2006. Gadā. Un otrā daļa bija 2011. Gadā, un pa vidu bija 2009. Gads. Labi, ka mums bija tādi pircēji, kādi mums bija. Ja būtu citi, es nezinu, kā tur būtu bijis. Tāpēc ir nenormāli svarīgi, kam jūs pārdodat. Ja tas nav uzreiz, un ja ir šāds scenārijs, tad ir baigi svarīgi arī salikt to komandu ap to jauno īpašnieku. Un tāpēc jums ir tie 2-3 gadi, ka jūs varat pārkārtot biznesu atbilstoši tam jaunajam īpašniekam.
Jūs varat salikt tā, lai tas ir priekš viņa. Un, protams, tā, ka jūs nododat, ja viņš tagad ir izpildu direktors, tad visa lēmuma ir pie viņa. Ko mēs parasti daram? Visi taču zina, ka Jānis zinās, aizskries pie Jāņa, bet nedrīkst. Ja, viņš jādzina atpakaļ pie tā jaunā. Vai kaut kas vēl par šo, kas nāk, ko gribas kādā aspektā paskatīties? Par sevi ziniet, katrs kādi jums ir sajūta? Par darbiniekiem? Ir kaut kāda desi? Ir. Ir tas, ko es rādīju, tas akadēmijas mājaslapā, tas bezmaksas tests. Tas ir ļoti labs iepriekš sevis vai sievai vai kaut kam. Savukārt, ja gribas komandu, tad ir komandas tests jāuztais. Tas maksā naudiņu. Kaut kas ar 500 eiro pa 20 cilvēkiem. Man liekas, ka bišķi zem 500, es neatceros no galvas. Bet tajā mājaslapā ir rakstīts, tur ir apstīties. Labi. Kur jums būtu jāatrodās pašam, skatoties no tā, kāds ir jūsu gēns? Ja jūs esat speciālists, talants, dabas dots talants, jums ir klientu servis. Ar to vajadzētu arī turēt to rūpi un pārējo mēģināt atdot kādam citam. Jo šī ir lieta, ko par jums labāk neviens cits neizdarīs. Ja jūs gribat maksimizēt rezultātu, tad ejiet uz turieni. Ja jūs esat oportunists, tad, protams, jauno klientu piesaist, jaunais bizness. Ja? Viss tas aizraujošais ir tā jūsu lieta pārējo. Bieži vien ideāls salikums sanāk, kad ir kopā speciālists ar oportunistu biznesa partneri, ir grūti saprasties. Un pat es esmu piedzīvojis situāciju, kad viens ir oportunis, otrs ir speciālists. Šim liekas, ka viņš nes jauno biznesu, viss notiek dēļ viņa. Šim liekas, ka viņš vienīgais strādā. Tas maita tur pa pasauli maisās apkārt. Un pēc laika viņš saka, klausies, vai cik pietiek mana tevi te. Ej tu man, ja? Tie riski, protams, tādi ir, bet principā šie ir viskomplementārākie, vispapildinošākie gēnu salikumi, pretējie. Jo viņi kompensē tas stiprās vājās puses. Ja jūs esat, piemēram, būvētājs, tad jums vajadzētu būt tam, kurš sēž un rausta tās aukliņas, kurš īstenībā virza tā biznesa attīstību. Nu, tā kā bišķi malā padomes līmenīs pateiktu. Nu, vai valdes priekšsēdētājs kā minimums. Nu, un ja jūs esat inovators, tad jums vajadzētu nodarboties ar produktu attīstīšanu un evaņģēlismu. Ko nozīmē evaņģēlismus? Nu, Aigars Ruņģis, piemēram, ko viņš dara? Lazējas pa visu pasauli un stāsta par savu valmiemožu, ne? Tāpat tās Steve Jobs darīja. Ja, vazājās pa visu pasauli un stāstīja par Apple. Tas ir evaņģēlismus. Viņi ir vislabākie, tāpēc, kad eBay ir tas cilvēks, kurš līdz saknei saprot savu zīmolu. Un ja kāds pret to zīmolu izturās ar nepietiekamu cieņu, tad tas, protams, ir nīstams cilvēks. Un tāpēc cilvēkiem ar eBay gēnu parasti ļoti liela sāpe ir tieši miedarbība ar darbiniekiem. Viņiem ir fiziski nepatīkami atrasties darbinieku klātbūtnē. Stāties priekšā vadītāju amatu, kur tev katru dienu ir jāsteiks darbiniekiem, un tev ir tas šņit, kā Krievs saka. Riebums metās no cilvēkiem. Tas ir tik grūti. Tāpēc, ja vien ir iespējams izveidojot sistēmu, kur inovators var strādāt pie jaunajiem produktiem, un ar biznesa vadību nodarbojas kāds cits, un tas biznesa burtiski uzplauks. Jo savādāk inovators, viņš visus resursus sasūc iekšā jaunajos produktos un atņem organizāciju enerģiju priekš augšanas pēc būtības. Tie produkti ir unikāli, cilvēki grib pirkt. Nu, nāk, dod, un viņš bieži vien to pa velti. Kad tikai ņem, ja tic. Ja? Bet ja būtu klāt kāds ar B vai ar O, kas to cenu uzliktu, to stratēģiju saliktu, tas biznesu vienkārši aiziet debesīs. Labi, savalkam kopā. Mēs beigsim pusstundu ātrāk. Tātad, ir trīs lietas, kas ir baigi svarīgās. Pirmais ir saprast, uz kurien es eju un kā es tur nonākšu. Jeb kā ar tiem resursiem, kas man ir, lai es dabūnu to, ko es gribu.
Šis ir ļoti grūti speciālists gēnam. Speciālists gēns parasti nezin, ko viņš grib. Šis ir tikpat grūti inovatoru gēnam, bet viņi bieži vien zina, ko viņi grib. Es gribu, lai man atpazīst visa nozare. Es gribu, lai visā valstī zina par manu produktu. Es zinu, lai visi bērni lieto manu medikamentu. Tur vēl ir daudz maz. Oportunistiem vienkārši. 3 miljoni pusgadā viskārtībā. Būvētāji parasti ļoti skaidri zina, ko viņi grib. Ja, bet speciālistiem ir tā, ka viņiem vajadzētu kauči, psihoterapeiti, treneri dažādi, nu tie mentori, dažādi speciālisti, kas var palīdzēt cilvēkam apzināties to, ko viņš dzīvē grib sasniegt. Ja, pirms biznesa pārdošanas es teiktu, ka speciālisti gēnam vajadzētu aiziet pie kāda un dabūt šito ārā. Tad būtu baigi labi. Un tad jāuzliek vienkārši stratēģiju, un es arī ieteiku kādu no ārpuses paņemt. Otra lieta – komanda, par ko es jums tikko stāstīju. Un trešā lieta, ko es jums visiem novēlu – tikt līdz ceturtajam solim vismaz savā biznesa audzēšanā, tāpēc, ka tā ir nenovērtējama pieredze. Iziet cauri tam ir vērts. Nu, mēs dzīvojam, nu, saprotiet, ne jau lai nabu kasītu. Mums ir iedoti kaut kādu talantu, lai viņus realizētu. Ja mēs esam uzņēmēji, tad mums vajag realizēt uzņēmēju talantu. Nu tā, mīļie. Ja kādam ir jautājums, kā viņiem var palīdzēt? Ir kādam tāds jautājums? Vai šito var izlaist? Jūs pats, kurā fāzē pārdevāt uzņēmēt? Mēs pārdevām trešajā. Pirmo daļu mēs pārdevām trešajā. Nu, es teiktu, ka B. Un tajā brīdī, kad viņš gāja ceturtajā iekšā. Gandrīz ceturtā sanāca otrajai daļai. Tad vienkārši pircējiem bija tāds notējums, ka jums pašam bija tie 5 gadi arī... Jā, viņi pirka, Viņi pirka mūs, lai mēs izveidojam to struktūru līdz galam. Un bieži vien tā ir, ka ir tīpaši investori, viņi bieži vien arī grib nopirkt no jums kaut kādu daļu, lai jūs to uzbūvēt tālāk. Nu, piemēram, ja jūs esat trešajā B fāzē, un jums vajag naudu, lai izaugtu. Jūs varat paņemt investoru, kurš jums iedot to naudu, paņem par to kaut kādu mazāku daļu, un jūs kopā tiekat augšā uz piekto. Un tad jums ir tā, un viņam ir tā. Nu, visiem ir labi. Jo tā, kad tiek tam pāri, tad, protams, ir ļoti labi. Sakiet, man tāds jautājums, speciālistu tomēr var kaut kā ietrenēt klientu piesaistīšanā, vai tas ir garām vienkārši jānomēn cilvēks? Jaunu klientu? Jā. Lētāk būtu nomainīt. Tikai atkal es gribētu atgriezties pie tā, ka ja jums nav neviena, kas to oportunistu vadīs, tad var sanākt tā, ka jums ir sabojāta tā manta. Jo oportunistam viņam vajag visu laiku tādu emocionālu atbalstu. Nu, viņš atnāk ar jaunu darījumu. Tev viņš ir jāslavē, tev ir tur kaļifkala kalā, ja kā krievi saka. Malacis, Pēter, tev sanāca ģēnijs. Ja tu esi speciālista gēns, vai tad tu tā dari? Tu taču tā nedari. Tev ir iebijās viss šitas pakazuha un ambrāžu. Tāpēc es teiktu, ka nu, bišķiņ var palienēt no būvētāja to pieeju, ka mēs pakāpjamies bišķiņ atpakaļ, padomājam, kā tas viss kopā strādās. Un tad sāk darīt. Nu, labi. Liels paldies. Forši visiem vakaru.